Kā mēs pagājušais jau nolēmām, tā, mums vajadzēja prezentācija, jā? Jā, jūs varētu tur nozēst to? Ne otrādi. Jā, paldies. Labi, kā mēs strādājam? Nu, es varbūt dažs ievadvārdus, un priekšlikums ir sākt ar ērģeļu projektu, jo Filipam Klaisam šodien jāvadot tālāk uz Buenos Aires, viņam vienams jābūt jau lidostā. Jā. Tātad, jā, labdien visiem, mums šobrīd ir 3 viesi. Tad mūsu projektu vadītājs Deivids Kuks, kas būs ar kārtību. Šo vietējais. Progresu jā, viņš jau faktiski 10 gadus ir vietējais. Tad mums piedalās pasaules slavenā ērģelniece Iveta Apkalne, kas ir viena no 5, es teiktu, vadošajām koncertējušām ērģelniecēm šobrīd pasaulē, ļoti pieprasīta. Un piedalās ērģeļbūves firmas Klais, no Bonas īpašnieks un vadītājs Filips Klais. Tā ir firma vairāk kā 100 gadu tradīcijām, jo 3. paudzē, rīta generācijām šādi. 4. paudzes, kas ir, visos kontinentos atrodas šīs firmas būvētās ērģeles labākajās konceptuālais. Dosim vārdu Filipam Klaisam, kurš ir sagatavojis prezentāciju, un tad arī diskutējumos jautājumus Iveta Apkalne ir gatava komentēt arī šo ideju, šo filozofiju par šo ērģeļu projektu, jo kā mūsu uzstādījums bija, es atgādināšu, ka tās ir 21. gadsimta modernas ērģeles ar visplašākajām iespējām, protams, piemērotas mūsu izmēriem un iespējām. Jā, ilgam laikam, jā? Ilgam laikam. Jā. Ok, cik mums vajag laiku? Wie viel Zeit brauchst du für Präsentation? 30 minutes, if this is not too long, but I can also cut everything shorter. 40. Yeah, this is fine. Thank you very much. I'm very nervous to be here, but I'm very grateful of having a chance to be here. Liels paldies! Es ļoti uztraucos par to, ka es esmu šeit, bet paldies, ka es varu būt šeit. Esmu priecīgs par šo iespēju. I would like to move you within the next minutes into the world of pipe organ buildings. This is our workshop in Bonn that basically was founded by my great-grandfather in 1882 and always traditionally been handed over from father to son from one generation to the next. Gribu jūs tātad iepazīstināt ar mūsu rūpnīcas darbību, kas atrodas Bonnā. Šo rūpnīcu dibināja mans vecvectēvs 1882. gadā. I will show you now a few pictures of our workshop so that you see the way we do work. Parādīšu dažus attēlus no mūsu darbnīcas, lai jūs redzat un iepazīsties ar to, kā mēs strādājam. The important thing is that we start from 2 raw materials. One is timber and one is tin and lead. Svarīgākais tas, ka mēs sākam ar 2 visiem materiāliem. Viens ir koks un otrs ir tērauds, alva un cinks. Jā. It moves faster than I want, but that's it. Here you see the melting process of I'm sorry, it just moves without me doing anything, but you see the process of casting the metal sheets that we also do in our workshop. Šeit jūs redzat to procesu, kā top šīs metāla plāksnes, no kurām tiek veidots vēlāk sabulis. Mums tiek lietas uz vietas. Yeah. Maybe I have to move this here so that it doesn't move. Varbūt vajag palīdzēt kādam. I would also like to show you a few. Stop. Yeah. Well, this is the process of pipe organ building. Can I work with this mouse? I think so. I turned it off. You turned it off. Okay. So, well, I just worked with this. Sorry for that. Yeah, it's a lot better. It doesn't. Yeah, I think you have to use here you see a few projects that we did, like Cologne Cathedral. I just have to be a little bit faster. Birmingham Symphony Hall, Moscow International House of Music, Caracas, Madison Overture Hall in the United States, in Kuala Lumpur, the Twin Towers. Tad šie ir visi projekti, ko mēs esam realizējuši. Tas slaidi tur iet nepareizi, bet... You see those projects on which we have been working in Hanti-Mansisk in Siberia, in Beijing. Tad Pekinā un dažās citās pasaules vietās. National Grand Theatre, Dortmund Konzerthaus. Šeit Vācijā vairākas koncertzāles. In Muscat in Oman in the Royal Opera House. And
projects that we do in the future are in Iowa City. Nākotnes projekti Amerikā, Iowa. Right now we are working on a project in Buenos Aires. Šobrīd strādājam pie projekta Buenos Airesā. Where I will be flying this afternoon, because we are right now in the process of doing the tonal finishes of the work. I'm sorry that this was so fast. So this is a project in Buenos Aires. Tātad pēcpusdienā es došos atpakaļ uz Buenos Aires, jo tur mēs šobrīd skaņojam. Te var palīdzēt ar to datoru? Kāpēc viņš slēdz tiks jau? Probably I'm a too nervous guy. No. This is a project that we are right now. Varbūt vajag izslēgt un ieslēgt. Kāpēc viņš slēdz jau? Viņš nesaspīja to vēl. Viņš uzlicis kāpēc slēdšos un viņš slēdz tagad ātrumu. Pasaules no digitāliem lietām. Jūs nevar pasaukt no digitāliem. Right now, we are working on a project in Kaohsiung in Taiwan, where we are working with Dutch architects called Meccano, and one other project that we will start with the installation at the beginning of next year is the instrument in the Elbphilharmonie in Hamburg. Šobrīd strādājam arī The other one was in Kaohsiung in South Taiwan. Dienvidu Taivānā šobrīd projekts un plānojam arī turpmākus projektus. Un šis projekts konkrētais ir Elpas Filharmonija Hamburgā, kas ir faktiski lielākais mēroga ziņā šobrīd projekts koncertzāļu jomā, un interesanti ir, ka Iveta Apkalna spēlēs šīs zāles atklāšanas ceremoniju. Jā, sveicam, jā. I think your plan for... Izej uz lielo ekrānu. Dzirdi mani? Izej uz lielo ekrānu, jo viņš mums skrēja bez... Nu, kā slaidus, lai rādīja. Viņš iet augās. Viņš slaids jau. Šitā nav nekas piespils? Nē. Tu visu laiku kaut ko tu spiedi klausās, ne? Ne? Tu savu datoru? Viņš nav kopā kaut kā? Ne? Nu, viņš tikai apstājās, paiet apakaļ tevi. Okay. Sorry for that. I would like to come to your... you have seen that we have a certain amount of experience on concert hall projects basically all over the world. I'm sorry, it was a little bit fast. Es atvainojos, ka bija nedaudz ātri, bet tātad jūs redzējāt, ka mums ir bijusi pieredze ar koncertzāļu projektiem visā pasaulē. But the good thing is that this leaves no more time for the Ventspils project, which is the interesting project. Bet labā ziņa ir tā, ka tagad mums atliek vairāk laika, lai runātu par Ventspils projektu, kurš ir tiešām interesants. When talking about a pipe organ project, one very important feature is the hall in which this pipe organ is going to go. Runājot par ērģeļu projektu, ir ļoti liela nozīme tieši zālē, kurā šīs ērģeles tiks spēlētas. And from my point of view, you are building the ideal music hall for education, for concerts, and in order to move young people to love live music. Un, manuprāt, jūs būvējat ideālo koncertu zāli gan koncertiem, gan mūzikas skolas skolēniem, lai viņi iepazītu šo mūzikas pasauli un iemīlētu to arvien vairāk. And I'm completely aware that this pipe organ is only one feature in a big complex. It is not the most important, it is one feature that you have in a fantastic concert hall. Un es skaidri apzinos, ka šīs ērģeles nav galvenais, ka tā ir tikai viena sastāvdaļa no visu tā kopuma, no visu šīs koncertu zāles. And I'm so glad you have chosen a building which has got a very traditional form, which has got more or less parallel side walls.
Un man ir prieks, ka jūs esat izvēlējušies celt ēku, kurai ir tāds diezgan tradicionāls tas izvietojums, ka ir vairāk vai mazāk paralēlas sienas. Zāli, nevis Zāli, tieši, jā. Because when we think about music, we very often think with our eyes. Jo domājot par mūziku, mēs bieži domājam ar acīm. The interesting thing is that we have central eyes, central nose and a central mouth, but we have our ears at the side. Interesanti ir tas, ka mums acis atrodas sejas vidū, deguns un mute arī, bet ausis ir šānos. And although many things in life would be a lot easier if we would imagine to have our ears here, we have them at the side. Lai gan šķiet, ka daudz lietas dzīvē būtu vienkāršāks, ja mūsu ausis būtu kaut kur šeit pa vidu, bet mums tas ir šānos. And do me a little favor while listening to me and clap your ears forward. Just do this completely. Un izdariet man pakalpojumu, klausoties manī, vienkārši palieciet ausis uz priekšu. And when you do this, you will hear how much this is changing. You really need to put your hands behind your ears. How much this is changing your hearing. Un tas palīdzēs saprast, cik ļoti šādi izdarot jau izmainās tas, kā jūs dzirdat. Some of us are always hearing to the front, but only very few. Daži no mums tad tikai daži visu laiku dzird uz priekšu. You will be laughing at this, and I'm not sure whether you thought a lot about it, but everything you hear in a concert hall is reflected sound coming from the side. Var spieties, bet es neesmu pārliecināts, vai jūs par to esat domājuši, bet koncertu zālē viss, ko mēs dzirdam, ir tās skaņas, kas atskan no sāņiem. This one, I love this project so much. It is a contemporary project, but it respects the very well traditions of the past to build a shoebox concert hall, which is musically the ideal. Tieši tāpēc man ir prieks par šo projektu, jo tas ir mūsdienīgs projekts, bet saglabātās tradīcijas, ka sienas ir jābūvē paralēli, lai rodas šis tāds kurpju kastes iespējas, kad skaņa atskan no sāniem. And don't worry, I will come back to pipe organ building from that field, but you created the ideal atmosphere, the ideal acoustical surrounding for being able to perform music in a closed space. Es tūliņ atgriežīšos arī pie ēteļu būvs, bet es gribu uzsvērt vēlreiz, ka jūs tiešām esat izvēlējušies to pareizo veidu un to pareizo ideju priekš koncertu zāles. Kāpēc tur elbas bija tāda pavisam apaļa kaste? Why did in the previous projects did you have this round box? In principle, it is always extremely attractive architectural to have a round building where you sort of a vineyard shape, where you sort of look down onto the stage in the center. Principā, no arhitektūras viedokļa vienmēr tās liels izaicinājums veidot tādas apaļas formas, kas izskatās skaisti un kad viss tiek centrā novērst. But because all those projects do need lateral reflections, they have to work very strongly with those balcony fronts. Bet šajos projektos ir būvniekiem jāpievērš pamatīgi uzmanību šiem balkonu priekšplānam. Without those balcony fronts, you would not get the lateral reflections to your ear. Jo bez šīm balkonu malām mēs neiegūtu to skaņu, mēs neiegūtu to atskaņu, lai mēs pareizi dzirdētu. But it is, if you look at the traditional concert halls like Konzertgebouw in Amsterdam, Vienna Musikvereinssaal, all those places that are regarded really world-class work with more or less parallel sidewalls. Bet visās lielajās koncertzālēs, kuras tiek uzskatīts par tiešām labākajām pasaulē, visur tiek strādāts ar šīm paralēlajām sienām. Daudz lielāki riski. Divi principi, respektīvi, ir šis šūboks, šī kurpkaste un ir šis vīndārs princips. Jā, bet tur tas atskaņam varbūt arī. Jā, un viņš arī lielās zālēs, parasti tas vīndārs, te ir nelielas zāles, drošāk un pareizi. Okay. Jā. The problem of a pipe organ is, and it's not a problem, it is a good thing about a pipe organ, that it's very prominent at the front of a concert hall. Un kas ir jāņem vērā, runāt par ētilēm, ka tas skats ir ļoti majestātisks, ka tas atrodas tieši zāles priekšā, ka tās var redzēt reiz. But even we organ builder have to admit that not every concert will be a pipe organ concert. Bet pat mums ēteļu būvētājiem ir jāsaprot, ka ne visi koncerti būs ēteļu koncerti. So at the same time, what you are looking at in the front will be the signet of your concert hall.
Tāpēc tajā pat laikā ir jāsaprot, ka tas, ko jūs redzat, šis ērģeļa priekšplāns, būs arī tāda kā vizītkarte, būs tas, kas pasniegs to zāli. So beside being a pipe organ, it also needs to be a calm sculpture that is the background to anything you are doing in this hall. Tātad mums ir ne tikai jābūt ērģelis, bet jābūt arī kā skulptoriem, jāsaprot, kā, lai panāk, lai šis skats ir skaists. And we don't want it to be a church where you have this prominent instrument, so on a back gallery. We want it to be a concert hall, a room for music. Un mēs negribam, lai tās būtu kā baznīcā, kur ir liels instruments, masīvs, bet mēs gribam, lai tas ir skaists, jums ir skaista zāle, kur ir vieta mūzikai. And here comes the really extremely creative architect with his idea of how he was imagining the pipe organ. Un šeit piedalās mūsu ļoti radošais arhitekts ar savām idejām par to, kādām būtu jābūt šim ērģelēm. That was the main idea regarding the pipe organ design of Davings, giving this rhythm of tubes and pipes being spread rhythmically over the entire width of the front of the concert hall. Tā bija Davida ideja, ka mēs šīs stabulas un caurules varam vienādi izlīdzināt pa visu to sienu, lai viņas ir pārklātā, tad ir skaists skats. And we definitely do not want something that is looking like a traditional pipe organ, and at the same time we want to show that it is a pipe organ, but at the same time a calm sculpture. Mēs negribam, lai izskatās pēc tradicionālā ērģelē, bet mēs gribam, lai cilvēki saprot, ka tās ir ērģeles. No otras puses ļoti skaistas ērģeles, kā skulptūra. When you look at this photo in detail, you see here pipes with their traditional form of feet going down conical. Skatoties šo attēlu, mēs varam redzēt tradicionālās stabulas, kuru gali ir tādā koniskā veidā. But you also see pipes that we did on a project with cylindrical elements going through and through. Bet ir arī stabulas, kurām ir šie cilindriskie elementi, kas iet cauri. And David and I came to the conclusion that for this project it would be fantastic to have this cylindrical shape spread all over the width of the concert hall. Un mēs ar Davidu nospriedām, ka šim projektam būtu lieliski, ja varētu izmantot šīs cilindriskās formas, kas būtu visā koncerta zālē iekšā. And what we are combining are the ideas of a pipe organ, sort of respecting the tradition of the past, but converting it into the vision for the future. Un šeit mēs tātad cenšamies apvienot to pagātnes skatījumu uz to, kādām ir jābūt ērģelēm, ar to mūsdienīgo skatījumu. When you are sitting in a room of music, you sit there and you are waiting for the event. Atrodoties mūzikas zālē, jūs sēžat un gaidat šo pasākumu, kas līdz būs. And your eyes are walking around in the room and trying to find something to concentrate on. Un, ja skatāties, jūs apskatāt telpu un cenšaties atrast kaut ko, uz ko koncentrēt savu skatienu. And then you will hit this, your eyes will hit this sculpture in the front, which really seems to be an independent sculpture. Un tad jūs ieraudzīsiet šo skulptūru zāles priekšā uz skatuves, kas tiešām šķiet kā skulptūra. And then you will look in detail. First, you probably start to count the rhythm of the groups. Is there any rhythm and logic behind it? Un tad jūs varbūt sāksiet skaitīt šīs stabules un centīsieties saprast, vai ir kāds ritms, vai tur ir kaut kāda noteiktība. And then you will see the mouths of the pipes, and you suddenly see only on the second view that this is really a pipe organ with speaking pipes in the facade that are sort of integrated into the sculptural aspect of the front of the concert hall. Un tikai iedziļinoties un tiešām nopētot, jūs sapratīsiet un pamanīsiet, ka tās ir ērģeļu stabulas un ka tās tiešām ir ērģeles, kuras ir prasmīgi integrētas šajā zāles konceptā. Respektīvi, maz komentārs, jo bieži vien šādās ērģelēs tās stabulas, kas ir prospektā, viņas nav tās, kas skan. Tas ir tikai dekoratīvas. Bet šī gadījumā viņas visas būs īstas, nebūs falšas stabulas. So, this pipe organ will consist of more than 2,000 or 2,500 different pipes, and we only will show very, very few at the outside. Šīs ērģeles kopumā sastāvēs no 2,500 dažādu stabuļu, un tikai daļa būs redzams ārpusē. The pipe organ itself will only be located in this part of the center of the concert hall. Pašas ērģeles atradīsies tikai šajā daļā koncertzālē. And
when you are carefully looking, you see that at these ends, the speaking pipes do stop. Un uzmanīgi skatoties, jūs varat pamanīt, ka šajos galos skanošās stabulas apstājās, pārējās neskanošās sanos. And then we will have a transparent, more or less, to a certain extent, transparent screen. As soon as you have a pipe organ event, you can light certain areas of this instrument in the background so that they will become only then visible and obvious. Un tad mums būs šis daļēji caurspīdīgais materiāls, ar kur mēs aizklāsim šīs neskanošās stabules, un tad, kad būs ērteļu koncerts, tad mēs izgaismosim un tajā brīdī šīs stabules varēs ieraudzīt. Here you see some further impressions from a further distance, and what you see is that the console there seems to be very prominent. Console is this area from which you play the pipe organ. Tātad šeit jūs varat redzēt no nedaudz tālāk skatu punkta un varat pamanīt, ka šīs tieši taustiņi, kur atrodās, ir tāds ļoti izteikts un prominents, nu jā, tāds skats. This is just the outer appearance of the pipe organ. The pipe organ is a musical instrument, so even more important is the sound of the instrument. Jāpatur prātā, ka šis ir tikai ārējais izskats ērģeļu, un ka tas tomēr ir mūzikas instruments, un ir ļoti svarīgi, kā tas skan. And we feel very privileged that we had the chance to work on the musical concept of your pipe organ with Iveta Apkalna. Un mēs esam ļoti pagodināti, ka mums ir bijusi iespēja strādāt pie šī muzikālā koncepta, ērģeļu muzikālā koncepta kopā ar Ivetu. You might think there are many organists in this world existing. Varētu domāt, ka pasaulē ir ļoti daudz ērģelnieku. But there are very, very few worldwide known organ performers existing on this world. Bet ir ļoti, ļoti maz ērģelnieku, kuri pasaulē uzstājas augstā līmenī. Iveta, in my opinion, is one maybe out of 5, probably out of less worldwide that have the ability to bring organ music alive to a very broad group of people. Iveta ir viena no 5, varbūt pat mazāk ērģeļu meistariem, ērģeļu mūzikas meistariem, kas tiešām, manuprāt, spēja atdzīvināt šo mūziku. And because she's living in Berlin, I know we Germans have stolen Iveta from your country. Tā kā viņa dzīvo Berlīnē, mēs vācieši esam nozaguši viņu jums. Like we have stolen Simon Rattle from Great Britain and like we have stolen other things. But we feel very privileged that she is living in Berlin. And so to us it was important together to design a musical concept of the instrument that respects the past, but that is built for the future. Tātad, jā, mēs esam tiešām ļoti pagodināti, varējām strādāt ar viņu kopā un izveidot šo ērģeļu konceptu, kas ciena pagātni, bet ir vērsts uz nākotni. Yesterday I flew into Riga and I was very lucky to go into your fantastic dome in Riga. Un vakardienas ielidoju Rīgā un man bija iespēja doties uz Domu baznīcu. And somebody was rehearsing on the pipe organ. Un kāds ir spēlēja ērģeles? To me, to be honest, this instrument is one of the best instruments in the world, if not the best. Godīgi sakot, priekš manis tas ir viens no labākajiem, ja ne pats labākais instruments pasaulē. And in addition to this instrument of the late 19th, early 20th century, un papildinājumā šim 18. un 19. gadsimta instrumentam, you have fantastic instruments of the 18th century as well. Jums ir arī fantastiski 18. gadsimta mūzikas instrumenti. Fantastic baroque instruments. Fantastiski baroku-laika instrumenti. But what is all special about those instruments? Bet kas viss tajos ir īpašajos instrumentos? At the time when they have been built, they were not copies of earlier times, they were all contemporary instruments, modern instruments at their time. Kad tajā laikā, kad visi šie instrumenti tika veidot, tie bija mūsdienīgi tam laikam, tās nebija kopijas, tas bija kaut kas pilnīgi jauns. Today, very often, we seem to have forgotten that
a Baroque organ in its time was a very modern instrument, and that an instrument like Riga Dome, when it was built, it was a very, very, very modern instrument. Un šodien mēs aizmirstam, ka tās ērģeles, kas tika būvētas tajā laikā, tās bija oriģinālas, pilnīgi jaunas un neatkārtojamas. Un, piemēram, tas instruments, kas atrodas Rīgas domā, tā nav kopija, tas ir kaut kas unikāls. And so I love your idea. Yeah. And so I love your idea not to go for a historic copy here in Ventspils, but to go for a contemporary instrument that is respecting the past but leading far into the future. Tāpēc man ir prieks, ka jūs šeit Ventspilī vēlaties uzbūvēt ērģeles, kas nav kopija kaut kam sanāk būvētam, bet kaut kas pilnīgi jauns, tāpat laikā saistīts ar pagātni, ciena šīs pagātnes tradīcijas, bet ir vērsts uz nākotni. This instrument will have one console that is at the instrument, which is always accessible. Tātad šim instrumentam būs vadības panelis, viens vadības panelis, kas vienmēr ir pieejams. But in addition to that, there is a plan that there is a second movable console from which you can play the instrument on stage. Bet ir plāns izveidot otru papildus pārvietojamu vadības paneli, ko varētu novietot uz skatuves. Which is very important so that the player can be very close to the audience and that the player can also be very close to the orchestra and to a choir, so that he can sit within the choir and the orchestra. Kas ir svarīgi, jo mūziķis, ērģelnieks var atrasties ļoti tuvu publikai, bet tāpat laikā tuvu arī orķestrim un gandrīz vai atrasties tieši orķestrim. And when you have once seen Iveta Apkalna performing on a pipe organ, you would want her to be as close as possible so that you can see all those movements of arms and legs that which seems to be impossible to sort of really do all this so close. Un ja jūs kādreiz esat redzējuši Ivetu, kā viņu spēlē, tad jūs noteikti gribētu redzēt viņa spēlēšanas laikā pēc iespējas tuvāk, lai jūs varat redzēt visu šīs kāju un roku kustības, kas šķiet pilnīgi neiespējams gandrīz. The most important feature of this instrument will be to be a singing instrument. Svarīgākais šim instrumentam ir tas, ka ar to kopā varēs dziedāt. And to me a singing instrument, and you know this with all these choral traditions that you have in your country, is that when you have... Tur viens maz korekcija, viņš nevis ar ko dziedāt, viņš būs dziedošs, jā, kurš nav tāds precīzi un tāds tiešu skaņu, tad dziedošu skaņu. Sorry. That with your choral tradition, all this, you know that when you have a choir, the advantage is that all the different voices will melt together to one sound. Tad ar jūsu koru tradīcijām jūs zināt, ka korim ir tā priekšrocība, ka viss šīs dažādās skaņas, šīs dažādās balsis saplūst un veido vienu skaņu kopēju. And now I come back to the ears at the side. Un šobrīd mēs atgriežamies pie tā fakta, ka ausis mums ir šānos. When you build this concert hall, the acoustics of the hall will be extremely important. Būvējot koncertzāli ļoti svarīgi ir akustika. And although we always want to build halls where you can do everything and where you can also have an ideal hall for amplified music. Un būvējot koncertzāles, mēs vienmēr gribam, lai tās būtu pilnībā piemērotas jebkāda veida pasākumiem arī ar papildu apskaņošanu. I really appreciate your desire in this hall to make it a music room for education and really for unamplified music. Es ļoti augstu vērtēju jūs to plānu, šo zāli veidot kā zāli mūzikai, kas netiek pastiprināta, kad mūzikai, kur jaunieši mācās spēlēt. Mūsu šī te koncepcija, ka mēs nodalījām šo te daudzfunkcionālu divās sēkās, viņš uzskata, tas būtu pareizs risinājums. This configuration will be fantastic also for the pipe organ and especially for choir works. This will really make singing sound to carry in the room. Tātad šī doma, šī ideja tiešām ir piemērota šai ērģeļu mūzikai un palīdzēs skaņu pat arī tādu, tiešām dziedošu un skanošu. So you see when you sort of close the doors in front of the organ, the pipe organ would really appear just like a sculpture without that you see the console element.
Tātad aizvarot šīs sienas, kas ir priekšā ētelēm, tiešām izskatīsies, ka tur ir tikai vienīga skulptūra, jo jūs nevarēsiet redzēt taustiņus un neko nekā. Es nesapratu, kurā vietā tiek aizvērts? Kurā spēles galds, kurā atrodas? Here, in front of the console, we would like to... Ko tiek aizvērts? Yeah. What's that? What do you, how do you close it? This is the situation when you are using the instrument. Tātad šādi izskatās, ka instruments tiek lietots. And in our opinion, this could be the situation that the organ really disappears more or less when you are not using the pipe organ. Un tad, kad ētelis netiek lietots, mēs plānojam, ka varētu izskatīties šādi, kad tiek, what the material is, what do you close? This would be either wood or metal, but we would prefer a wooden construction. Jā, tā būtu vai nu koka vai metāla konstrukcija, bet mēs dot priekšroku and you see that the distance is big enough that you can look through it, and when you would light the dark area behind, you will see more elements of the pipe organ shining through like a second layer. Bet tātad šīs atstarpes starp šiem koka tēlīšiem, tā teikt, ir pietiekoši lielas, un tad, ja tiek izgaismots šīs ēteles, tad var redzēt, ka viņas tur ir aiz tiem aizstāviem. But at the same time, when you are not using the organ, you see it as a sculpture, as a calm sculpture at the background of your concert hall. Bet tāpat laikā brīdī, kad ēteles netiek lietots, viņas ir kā skulptūra konceptuālas dziļumā. I would very much like to gain your confidence to build this instrument here for you in this fantastic hall. Es ļoti gribētu, lai jūs piekrītat, ka šāds mūzikas instruments ir vajadzīgs šajā brīnišķīgajā konceptuālā. Thank you very much. Yeah. Paldies jums. Jā, paldies. Thank you. David? Kaut ko piebilst? Do you have something to add? No, not really. We developed the concept together. I'm very happy the way that the project has developed. There is one important architectural issue. Mēs šo konceptu izstrādājām kopā, un es esmu ļoti priecīgs par to, bet ir viens svarīgs tāds arhitektūras piezīme. You imagine an organ concert. Jūs varat iedomājāties ēteļu koncertu. There is only one person on the podium or directly in front of the instrument. Un uz skatuves atrodas tikai viens cilvēks tieši instrumenta priekšā. This person normally sits with their back to the audience. Šis cilvēks parasti sēž ar muguru pavērstu pret skatītājiem. Philip mentioned it. The way that the organ is played is incredibly important. It is not just hearing, it is seeing the performance. Filips pieminēja, ka tas, ka koncerta laikā ir svarīgs ne tikai tas skanējums, bet arī, ka mēs redzam, kā ētelis tiek spēlēts, jo tas skats ir neatkārtojams. Therefore, the location of the the location of the organ bench, yeah? The location of the organ bench in relation to this balustrade is incredibly important. We need to check the absolute position so that when viewing from the front row and when viewing from the rear row, you still see the performance. You see Iveta or one of her colleagues playing the instrument. So that is something that I want to check with Philip in the forthcoming weeks. Tāpēc mums tuvāko nedēļu laikā ir svarīgi apspriest, kur būtu vispiemērotākā vieta, kur atrasties šim krēslam, uz kur mūziķis sēž, lai skatītājs gan pirmajā rindā, gan pēdējā rindā viņu varētu pietiekoši labi redzēt. Un to mēs apspriedīsim tuvāko nedēļu laikā. And finally, Philip mentioned this is also an organ in an educational building. Un visbeidzot, Filips minēja arī, ka šīs ir ēteles, kas atrodas mācību iestādē. It is therefore critical that everybody understands as much as possible about the organ. Tāpēc ir ļoti svarīgi, ka visi saprot, cik vien iespējams daudz par šīm ētelēm. You can see here the inside of the organ through the screen, as Philip mentioned. I, for the next presentation, will develop the lighting concept. And you will then see more of the inside when you want. You can switch the lights on, you then expose the organ. Yeah? Everybody sees how beautiful it is inside. Because this, as Philip said, is just a part, a small part of the instrument.
Tāpēc ir svarīgi, ka caur šiem aizvērtņiem, kas tiek arī aizvērti, tad, kad ērģelis nespēlē, var redzēt, kas notiek ērģeļa iekšienē, var redzēt to uzbūvi, un ja tur tiek izgaismotas šīs vietas, tad var redzēt tad vēl vairāk, kā tieši ērģelis ir būvētas. Un jā, tad šo mēs arī vēl pārunāsim. Respektīvi, tā nav masīva siena, tas ir režģis, kur no iekšpuses ar izgaismojot var redzēt. Tā. Labi, Iveta, jūs lūdzu. Jā. Pirmām kārtām pavisam... Jūs varat... Nē, es labāk stāvēšu. Visi stāvs arī stāvēšu. Es vēlētos piebilst pavisam īsi, jo tas savādāk būtu jārunā ļoti gar, cik laimīgi es esmu pagodināta jūtos piedalīties šajā projektā. Jo patiešām tas ir fenomenāls jaunums Latvijai, kas tiek būvēts ne uz 10, ne uz 20, ne uz 50, varbūt arī ne uz 100 gadu, bet varbūt ilgāk īstās koncertu ērģeles vienā akustiskā koncertzālē. Un es vienkārši tagad neatkārtošos, es labāk piebildīšu, lai iet uz priekšu. Tas, ko minēja arī Filips, ir ļoti svarīgi, būvējot multifunkcionālas ērģeles, modernas ērģeles, turēties pie tradīcijām, bet tāpat laikā arī attīstīt un skatīties nākotnē. To viņš ir izstrādājis gan ar ērģeļu dispozīciju. Ērģeļu dispozīcija ir reģistri, reģistru nosaukumi, reģistru skanējums, kā viņš skanēs. Tātad uz šīm ērģelēm būs iespējams atskaņot visu, sākot no Baha un pirms Baha laika komponistu darbiem, beidzot ar cilvēkiem un komponistiem, kas šobrīd šī brīdī dzīvo un komponē. Un tas svarīgākais, ka ļoti liela daļa skaņdarbu, kas nav iespējami atskaņošanai baznīcās, tas ir skaņdarbi ērģelēm ar orķestri, skaņdarbi ērģelēm ar kori. Un kāpēc viņi nav iespējami baznīcās, jo vienkārši baznīcās ērģeļu luktā, ērģeļu balkonā nav vietas. Viņi beidzot būs iespējami. Un visa liela palete, ļoti daudzu mūzikas opusu beidzot tiks skandināta arī šeit Latvijā. Un tamdēļ ir ļoti svarīgs viens moments, ja mēs vēlamies palikt moderni un būt vēl modernāki kā daudz cits pasaules koncertzāles, kurās es esmu muzicējis gan Vašingtonā, gan Luksemburgā, gan Losandželosā, gan Maskavā, gan Budapeštā, dažādās vietās. Mēs nedrīkstam izvairīties no vienas būtiskas detaļas un nedrīkstam viņu aizmirst. Un tas ir brīvais spēles galds. Spēles galds ir tas, ko šobrīd redzat pašā centrā, tātad 4 klaviatūras šī gadījumā, 4 manuāļi un ērģeļu solis. Un kā Deivis tikko arī rādīja, mazliet tā kā nodemonstrē, ērģelnieks sēž ar mugurpusi pret publiku. Tas nozīmē, ka mēs redzam patiesībā tikai viņa muguru un viņa pakals. Bet, ja jūs redzat, tad vairs skaņu nedzird. Jā, paldies, bet varbūt, ka tomēr var apvienot šīs lietas. Jā, un otra lieta ir tā, ka brīdī, kad muzicē koncertzālēs, un es nezinu nevienu koncertzāli, kāpēc es šīs visas pieminēju, kur nebūtu šī otrā paralēlā brīvā spēles galda, un ja spēlē uz brīvā spēles galda, kurš atrodas pārsvarā gadījumu centrā, tur, kur parasti atrodas flīģelis, jūs zināt, kur parasti noliek flīģeli, tūlītās Philipp, du hattest, Sie hatten noch ein anderes Foto mit freispieltischen Zentrum von der Bühne, das war Elbphilharmonie, glaube ich. Genau. Te jūs redzēt, šeit ir spēles galds lejā centrā. Ļoti līdzīgi izskatās arī tas brīvais spēles galds. Lai saprastu, kas tas ir, tā ir tieši tāda pati spēles galda kopija, kā ir augšā, mehāniskais spēles galds, kurš ir iebūvēts ērģelēm, no kura nevar izvairīties. Un viņam ir jābūt, jo ir arī gadījumi, kad ērģelniekam gan gribās, gan vajag sēdēt augšā. Un ir daudz ērģelnieku arī to izvēlās un preferē. Un varbūt attiecīgi no tā, kas notiek uz skatuves, ērģelniekam ir jāpaiet tā kā mazliet uz pārējo plānu. Bet solo iznācienos, tur, kur ērģeles spēlē vai vienas pašas, vai arī ar orķestri un kori, ļoti svarīgi sēdēt priekšā un centrā. Te tātad ērģelnieks tiek pietuvināts tuvāk publikai. Un visa šī lieta nav tikai saistīta ar atrakciju, jā, kā varētu likties, lai redzētu, ko ērģelnieks dara, bet arī ar tādu koncertantu sajūtu gan pašam māksliniekam, kas spēlē, gan arī ļoti svarīgs ir kontakts ar publiku. Kāpēc koncertzālē ērģeles atšķirās un arī programmas, ko mēs spēlējam koncertzālēs, atšķirās no baznīcām un baznīcu programmām, jo mēs tiešām varam atļauties vairāk, jo koncertzāle varbūt neierobežo ar savu liturģisko tādu tradīciju. Un tāpēc arī vienkārši tas kontakts ar publiku, arī acu kontakts ar publiku, caur to, ko mēs darām, ir ļoti būtisks.
Gadījumos, kad spēlē orķestrs ar ēģelēm un ēģelnieks ir solists, tad ēģelnieks sēž tieši tāpat centrā un viņam ir labāks kontakts gan ar diriģentu, gan arī ar mūziķiem orķestrī. Un patiesību sakot, es nespētu iedomāties nevienu modernu instrumentu, nevienas modernas ēģeles bez brīvā spēles galda. Ir savas grūtības ēģelniekam gan pie mehāniskā spēles galda, mehāniskais tas ir tas, kas ir piebūvēts ēģelēm, gan pie pārvietojumā spēles galda. Ja viens spēles galds mehāniskais ir diezgan smagnējs taustiņu pieskārienu ziņā, tad mazliet cita problemātika šim brīvajam spēles galdam, tā ir neliela skaņas nobīde, jo skaņa jau nāk turpat, skaņa nāk no stabulēm, bet tas impulss tiek sūtīts no brīvā spēles galda pa vadiņiem, un tāpēc līdz ar to tīri fiziski katram ir skaidrs, ka skaņa atnāk ar novēlošanos. Kāpēc es to stāstu? Es to stāstu nevis tāpēc, lai jūs saprastu, cik mums ir grūti, bet lai jūs saprastu, ka gadījumā, ka šis ir arī mūzikas skolas projekts, jaunajiem mūziķiem, kuri apgūs ēģerspēli, ir ļoti būtiski apgūt šīs abas lietas. Gan sajūtu pie mehāniskās spēles galda, gan sajūtu pie brīvā spēles galda. Ko man personīgi studiju laikā neizdevās apgūt, un es to apgūvu vienkārši tiekot iemest kā kucēns augstā ūdenī. Pirmo reizi, atrodoties lielā filharmonijā Berlīnē, tad ir vienkārši jāķepurojās, ja? Un tad vai nu tu izķepurojies vai nu ne. Tad arī mācību procesā tas ir svarīgi. Tas nav svarīgi tikai koncertējot. Es zinu arī vēl vienu ļoti svarīgu lietu. Es zinu dažas koncertzāles, kuras sākotnēji no brīvās spēles galda ir atteikušās. Un domājuši, ka viņiem tas nebūs nepieciešams. Un tomēr pēc tam viņu piebūvē. Un, protams, viss, kas tiek piebūvēts, ja pielikts vēlāk klāt, tas vairs nav daļa no puzles, tā jau ir cita puzle, ja? Tās daļiņas jau neliekās tik labi kopā. Konkrēts gadījums ir Lucernas pēdējais, kurš spēlēs slavenā lielā Lucernas koncertzāle, kur ir tikai mehāniskais spēles galds un kur pēc gada būs jau brīvais spēles galds. Nu, patās es atgriezos pirms pāris nedēļām no Stavangeras un Norvēģijā, kur ir brīnišķīga koncertzāle tieši pie ūdens, ļoti līdzīgi kā šeit, kur arī nebija paredzēts sākotnēji brīvais spēles galds triviāli iemeslu dēļ, kas, protams, ļoti svarīgs iemesls tās bija finanses, un arī brīdī viņi pie viņa jau strādā, un šis brīvais spēles galds pēc gada vai vēlākais 2 arī šī zālē būs. Tātad mans varbūt tāds papildinājums un pielikums visam tam, ko teica Filips un Deivids, ir lūk šis te brīvais spēles galds, ko varbūt Filips iepriekš nestāstīja. Un katrā ziņā, kas man ļoti fascinē Filipa konceptā, ir tieši tas, ka viņš ir izveidojis klasiskas, gruntīgas, pamatīgas ēģeles ar papildus modernu piedevu, ar tādiem pipariņiem, kuras patiešām būs vienreizējas tikai šeit, Ventspilī. Es tāds arī daudz, kur neesmu redzējusi. Un patiesību sakot, tas jau arī tas svarīgākais ir ēģelniekiem un ēģelēm, kuras patiesībā ir tās varbūt sen labi aizmirsts vecais labais instruments, ka viņas ir jāmēģina atkal no jauna atdzīvināt un viņas jāmēģina ar dažādiem līdzekļiem tuvināt publikai. Ne tikai muzikāli, bet arī fiziski. Un tieši šis koncepts, es domāju, būs viens no tiem, kurš to ļoti labi arī veicinās. Un katrā ziņā īpaši tad, ja mūziķiem jau mācību procesā ir iespēja tieši tā un tieši pareizi apgūt ēģerspēli un apgūt pie 2 dažādiem spēles galdiem. Katrā ziņā es ceru, ka tas viss, kas ir ieplānots, tiks arī realizēts. Un ir tiešām arī pāris tādas detaļas reģistru sarakstā, reģistri, kas būs šīm ēģelēm, kas tiešām varbūt šīs ēģeles īpašāk atšķirs no ēģelēm citās Eiropas un pasaules koncertzālēs. Tās mēs esam izstrādājuši, tas ir mums ar Filipu tiešām bijis padomā mūsu tikšanās reizē. Es drīkstu arī pastāstīt. Jā, cik reģistri un kā vispār. Un katrā ziņā mēs esam domājuši par ēģelēm ir tā, ka nevar izdomāt velosipēdu no jauna. Ir kaut kādas lietas, tāpatās, kā velosipēdam ir 2 riteņi, tāpat ar ēģelēm ir savas pamatlietas un pamatkoncepts, no kura nevajag un arī negribās izvairīties. Tāpēc ir parasts un pamata klasiskais reģistru saraksts, plus tam nāk klāt ļoti daudz smalkas detaļas, kā piemēram daudz reģistri, kas varbūt mūziķiem izteiks vairāk kā nemūziķiem, ar virsskaņām, virstoņiem, tātad, kur var krāsot mūziku daudz radošāk, daudz interesantāk, īpaši skaņdarbos ar lielām citu mūziķu grupām un īpaši mūsdienu laiku mūzikā. Es ceru, ka šīs ēģeles būs arī starp citu viens instruments, kurš varbūt rosinās un provocēs
komponistus, kuri šobrīd dzīvo un strādā Latvijā, un tādu mums ir daudz, un ne tikai Latvijā komponēt šīm ērģelēm. Un es domāju, ka tieši šīs skaņas un šīs skanējums, kādu Filips ir savā koncertā veidojis, varētu tiešām radīt apetīti, ja es varu tā teikt, daudziem komponistiem pievērsties atkal ērģeļu mūzikai. Un tas, manuprāt, ir tas, ar ko vispār, ja kurš instruments, vai tas būtu ērģeles vai čels vai klavieris, turpina dzīvot arī nākamajās paudzēs. Un man pat tāds iekšējs varbūt tāds nodoms un sapnis ir, ka varētu tiešām rosināt un radīt varbūt pat arī kādu ērģeļu kompozīciju konkursu, tieši komponēt šīm ērģelēm, kur komponists brauktu šeit un klausītos tieši šīs ērģeles un tieši šīm ērģelēm radītu skaņdarbu. Un tad visā pasaulē, kad šīs notis tiek izdotas, ir rakstīts, ka šis skaņdarbs ir rakstīts uz Ventspils ērģelēm un rakstīts Ventspils ērģelēm un protams, tas rosina arī apetīti cilvēkiem atbraukt un šīs ērģeles nospēlēt. Un viens tās ļoti interesants, tāda varbūt putukrējuma cepurīte pie šiem reģistriem. Mums nāca doma, ka prātā vajadzētu būt kādam vienam īpašam reģistram. Un apskatoties uz pilsētas ģerboni un redzot, kas ir attālos pilsētas ģerbonī, mēs nonācām pie secinājuma, ka varētu būt arī šāds viens reģistrs ar nosaukumu Jagdhorn. Tātad tas man nav jātulko, jā, ar dispozīcijā tas būs rakstīts, protams, vācu valodā. Kas īstenībā arī ne tikai šī nosaukuma, ne tikai šī ģerboņa dēļ, bet arī skanējuma dēļ šim ērģelēm man vēl trūka mazliet viena tāda pušamā instrumenta un mēļu stabulīšu skaņa. Un to es arī ieteicu Filipam, un viņš ar lielu prieku arī to akceptēja, ka tā šāda veida reģistrs būtu tas, kas varbūt būtu tāda, kā jūs teicu, deserts varbūt uz šīm ērģelēm. Un katrā ziņā es ceru, ka to varētu varbūt arī kaut kā vizuāli mēģināt attēlot prospektā. Varbūt tas ir kaut kāda iespēja, kur brīdī, kad tiek Jagdhorn reģistrs ieslēgts, viņš, teiksim, es nezinu, tagad es vienkārši domāju no savas ērģelnieku pozīcijas, varbūt, teiksim, šāda veida reģistrs kaut kur parādās, ja kaut kur tiek izgaismots tādā brīdī, kad šis reģistrs tiek darbināts, tiek izgaismots kaut kur šis te Ventspils ģerbonis, varbūt kaut kādā vienā stūrī, vai katrā ziņā to varētu arī vizualizēt kaut kādā veidā, lai cilvēki, klausoties ērģeles, zinātu, kurš ir tas brīdis, kurā tiek šis reģistrs spēlēts, jo bieži vien ērģeles jau nespēlē tikai vienu vai otru vai trešo reģistru. Bieži vien spēlē visus 40 vai 50 vai, kā Rīgas domās, ir visus 124 reģistrus reizē, lai panāktu vajadzīgo skanējumu. Un katrā ziņā tās ir tādas, varbūt tādas mazas detaļiņas, kas varētu būt ļoti tādas, gardas un padarīt šīs ērģeles par savu veidu Ventspils arī viena no vizītkartēm. Tas tāds mans skatījums un ļoti īpašs un atsevišķs skatījums īpaši uz šo te brīvo spēles galdu, kurš ir, manuprāt, ārkārtēji nepieciešamība. Jebkuram mūsdienu instrumentam, es domāju, ērģeles. No manas puses tas laikam būtu viss par šo tēmu, kad tieši par brīvo spēles galdu un par to, ko var piebilst. Jā, paldies jums, liels, jā. Man uzreiz tāds jautājums ir, vai, teiksim, uz tām ērģelēm, kas šobrīd tiek projektēts, vai uz tām varēs visu nospēlēt? Jā. To es arī iepriekš minēju, tas patiešām ir fenomenāli. Skatoties arī uz reģistru sarakstu, ko mēs vairāk pārstrādājām ar Filipu, kaut mums nebija nekāda konflikts, tāda situācija radusies sarunās un pārunās. Mums patiešām bija ļoti līdzīgas tās domas. Te var nospēlēt gan Baha prelūdiju un fūgu, gan Ērika Ekšenvalda kora darbu, gan varbūt arī kādu jaunu darbu, gan franču, gan vācu romantiku. Patiešām uz šāda koncepta ērģelēm skan viss. Jā. Ja to meistarīgi izmanto, un ja meistarīgi to reģistrē, tas ir cits stāsts, jā, tieši tā. Okay. Labi. Tad jautājums tāds, tur priekšā ir režģis visam. Es saprotu, ka no koka domāts. Vai tas režģis neietekmēs negatīvu akustiku? Koka režģis, ka es sapratu, tas tumšais. A pipe organ, to be honest, does affect acoustics, yes. The solution is it affects it in a good way because it creates sound to be spread in all different directions. Not the pipe organ itself, but the wooden that you close. The screen. The screen? Yeah, no, it will be these. In our opinion, the screen needs to be designed that way that it's sound transparent. The screen needs to be sound transparent. Jā, mēs vēlamies to izveidot tā, ka tas laiž cauri skaņu un nekādā veidā neietekmē akustiku.
Bet jau orķestra akustiku. Reflektē siena, kas Pagaid. Yeah. Viņa atbild. It will be sound transparent, definitely. Jā, tas noteikti būs skaņas caurlaidīgs un tam nevajadzētu nekādā veidā ietekmēt. We are not the first one where we are building a screen. We have, for example, built one here in, it's difficult to see in Buenos Aires right now, but also in Aarhus we have a screen. The screen is something that is used very often because it is sound transparent. Šāds aizvietnis mēs esam būvējuši jau iepriekš, un šī nebūs pirmā reize, un tie tiek izmantot tieši tāpēc, ka tie laiž cauri skaņu. David, akustiķis, ko saka? Ko akustiķis par to saka? Ir vesela liela siena, kur ir nevis brīva, bet kurai ir instruments, un plusā viņam priekšā ir redelis augsim. There's a whole wall where is an instrument and also this screen. How does it really doesn't affect that? No, it's taken. Vai tā skaņa izejot spēlē orķestris pa vidu? Vai tā skaņa izejot uz sienu? We shouldn't forget. Directly behind the screen is a concrete wall. The concrete wall is the reflector. Yeah. Mēs nedrīkstam aizmirst, ka tieši aiz šī aizvērtņa ir betona siena, pret kuru šī skaņa atsatīsies. The concrete wall is not allowed to be flat. Un šī siena nedrīkst būt pilnīgi plakana. It needs a modulated surface. Tā jābūt vismaz nedaudz in order to spread the sound in all directions and not so. Yeah. Tieši tāpēc, lai skaņa nāk dažādos virzienos, tā nedrīkst būt. Tā kā viņa nevis pasliktinās, bet so that the screen will basically improve. Yes. It will help spread the sound. Jā, tas palīdzēs izplatīt skaņu. Tad man nākošais jautājums. Tur ir tas slaids 25. Un tur ir tāda situācija, ka tas režis ir priekšā, citiem vārdiem instruments netiek izmantots. Šitas te, jā. Bet tur priekšā ir ļoti skaidri nolasāms gan tas podests, gan arī tās margas metāla. You can see both podium and this metal. Jautājums Davidam. Bet vai vajag tur, ka tur visu laiku tāds ir, to nevar uzlikt tad, kad ir vajadzīgs? Tā viņa vispār tur nav, tas podests. Jo viņa tur uzlikt noņem citā problēma. Divi veči aiznesīs. We need a balustrade. The design of the balustrade is not finished. Okay? Mums vajag šo balustrādu. Un tas projekts jau nav izstrādāts. Viņš traucē vienkārši, tāpēc You can move this and this. When the podium is raised to the highest location, then the choir can enter here, and the choir should enter here. The middle. But the railing, as I say, is we need something there. Yeah. Mums tur ir kaut kas vajadzīgs. This is about the center. Yeah. Podest, nu kā? Yeah, this is about that podest. This would be my question. Jo orķestra diriģentam arī ir podest. Podest jau netur visu laiku, uznes un aiziet kopā ar, gandrīz kopā ar diriģentam. It would have been also my question, because actually I also wanted to ask. Do we need the handrail? Yeah. I don't want the handrail. I don't want the handrail. Health and safety requires a handrail. Man, kā mūziķim, viņš nav nepieciešams, man viņš traucē arī pat spēlējot. Tāpēc, kā arī gadījumos, ja ērģelnieks sēdēs augšā un būs tādi gadījumi, pieņemsim, jāskaņo Mahler 2. vai Mahler 8. simfoniju, ko pilnīgi noteikti šeit atskaņos, un tur ērģelis ir orķestra sastāvā, tas nav solo instruments, bet viņš spēlē ar orķestri. Tad ērģelnieks noteikti sēdēs augšā, ne pie brīvā spēles galda. Un tādā brīdī, protams, arī uz tiem pāris akordiem, ko ērģelnieks spēlē, jūsu acis vienmēr atdursies starp ērģelnieku un jūsu acis kādu uz to metālu, uz to rāmi. Es saprotu, ka ir, protams, arī vecāka gadagājuma ērģelnieki, kas vajag pieturēties, bet ir cilvēki, kuriem, ja viņi ir tik veci, ka viņiem vajag pieturēties, tad viņi vairs nespēja arī spēlēt ērģeles, tāpēc no šāda fiziskā aspekta varbūt tas nav nepieciešams. Man ir bijusi pieredze, kas man šķiet ļoti simpātisks risinājums. Ja
ir nepieciešams vispār balkons kā tāds, vienkārši elementāri, lai ērģelnieks nepakluptu un nenokristu. Es nezinu, cik tas ir plānots, vai tur ir vēl pakāpiens starp ērģelnieku un uz leju. Tur taču vēl ir divi pakāpieni. Ne tas zilais tonis, bet starp to līmeni, kurā izskatās, jā. Un, lūk, redziet, tad parasti jau, protams, tā, ka tad, kad tiek ērģeles spēlēts un arī lielākā vairumā gadījumu, kad nav ļoti liela mūziķu masa, kvantitāte uz skatuves, tad noteikti būs arī tāds kritums, tas līmenis. Nākamais līmenis ir krietni zemāk. Un, protams, no drošības aspekta ir skaidrs, ka jābūt kaut kādai drošībai arī ērģelniekam, ja arī citiem mūziķiem, kas tur iet. Un man pieredze rāda, es esmu spēlējis daudzās koncertu zālēs, kur tas ir ar stiklu, respektīvi, jā, vai kurš ir transparents, kurš ir caurspīdīgs. Varbūt tādu varētu veidot kā alternatīvu. Jo, godīgi sakot, man šis režģis atgādina ērģeļu balkonu baznīcā, un no tā mēs gribam izvairīties. Mēs negribam, lai šīs ērģeles būtu atgādināti baznīcas ērģelēm. Mēs visi zinām, ka ērģeles ir baznīcas. Jā, un baznīcā tomēr tas nav tik. Tas ir savādāk, jā, tieši tā. Es nezinu, may I ask what was the idea of the podium and There were two ideas. Yeah, exactly. I wanted to ask Philip. For better sight lines, we did raise the console a little bit, right, so that you could be better seen from all seats. Yeah, right. And because it was probably stupidity, because we did take 2 steps, there's a European law for health and safety that when you have 2 steps, you need a railing. So if you would reduce this to 1 step, we wouldn't need any railing, and we probably would be far better. And how about doing that from glass, from plexiglass, or whatever? No worries. It would be no problem. It can be possible. This was just more or less a space holder to say, if we are 2 steps high, we need something to protect the player from falling off. Tas stāsts ir tāds, ka Eiropā šis likums, ja ir 2 pakāpieni, tad ir nepieciešama kāda drošības kaut kas, lai šis spēlētājs, šis ērģelnieks nenokristu, ka tāds, ja mēs būtu uztaisījuši 1 pakāpienu, tad tur šo aizmuguri nebūtu nepieciešama. Tā kā Eiropas likuma paredz, ka šeit ir 2 pakāpieni, tā tad vajag, bet principā mēs varam to taisīt arī no metāla, pilnīgi caurspīdīgi, no stikla, pilnīgi caurspīdīgi, un tā arī nebūtu problēma. Tas mans jautājums bija tāds vēl, kad neizmanto ērģeles, un tādu koncertu būs gana daudz, kad tas podests vispār nav vajadzīgs, jo pie tām ērģelēm vienam nav jāliek kādu, un tad vienkārši atnes podestu, un kad vajag uzliek ar stiklu, un tad viņi skatās viss tīvs. Tieši tā. Jo patiesībā tas tīrības koncepts, kā jūs arī tikko minējat, tīrs man arī ir ļoti simpātisks. Viņš man absolūti traucē. Viņš traucē nedaudz, You can remove it. Varētu jau mēģināt iegremdēt, bet tas dārgi maksā. Es arī runāju par to līmenis, kur atrodas tas režģis šobrīd, un nākamais ir, protams, ļoti liels starpīgi, un īstenībā augstums ir liels. Un patiešām es pazīstu pat daudz kolēģus, kuriem ir elementāri bailes no augstuma, tieši tāpēc viņi nespēlē ķelnes domā, tīras domā un tā tālāk, ka viņi vienkārši nevar paskatīties lejā. Un ja, piemēram, man blakus stāvētu vēl kāds violnieks vai trompetists, kurš ļoti aktīvi muzicējot arī kustās un pārvietojās, tad mēs esam lielā riska pakāpē. Tu visu var savienot. Es domāju, ka jums ir ļoti laba ideja un labs priekšlikums, man arī būtu šis jautājums radies. Labi. Lūdzu, kolēģi, kādi jautājumi? Vēl viens moments, ko es gribu pievērst uzmanību, kas būtu jāizdiskutē apzināti. Jau izskanēja tas, ka ir runa par skanošām stabulēm un neskanošām. Funkcionāli tas, kas mums ir vajadzīgs, ir šīs skanošās. Ir šī arhitektoniskā iecerē, ko no sākuma jau arī klāstīja, kad tiek veidot šis paplašinātais ērģeļu prospekts, kas ir kā skulptūra. Šīs sadalas zānos, šīs neskanošās stabulas ir kontekstā ar šo te skulptūru. Tas ir arī attiecīgi arī izmaksas. Tur mums ir jāpieņem faktiski apzināts lēmums, lai nav pārsteigumi. Tu vajag aprēķinu vai? Jā. Vajadzētu pārtulkot, ka tad ir vajadzīgi precīzi aprēķini, lai par pieņemt lēmumu par to. Un kā izskatās ar stilns? Jā, un tas arī. Un cenas starpība, lai mēs apzināti pieņem. And how it looks without white prospect and how it looks with two versions. Two options.
Nu, un par to brīvo pulti, tad es saprotu, ka tas tāds, tad jau Nu jā, mēs pagājušajā jācerat, mēs runājam, ka varbūt mums nevajag, jā, bet nu, es vairākas reizes tiekoties ar Ivetu apkalu un arī ar Filipu, nu, viņi uzstāja, ka Katrā ziņā es uzreiz varu apgalvot, ja, teiksim, tiek pieņemts lēmums no brīvās spēles galda atteikties, tad katru reizi, kad mūsu brauks šeit un spēlēs, viņi jautās, bet vai jūs neesat domājuši arī par brīvo spēles galdu? Un kad jūs domājat viņu uzbūvēt, un vai jums neliekas, ka varētu? Un lai izvairītos šādiem jautājumiem, lai skaidrs, ka kvalitāte visā viņa būtībā no paša sākuma, un jo īpaši neaizmirstot faktus, ka tas tiek izmantots arī šeit skolā, un tā ir ļoti liela atšķirība, vai ēģelnieks spēlē augšā pie mehāniskā spēles galda vai lejā uz skatuves, un tas ir jāmācās apguves procesā. Tad ir veids, kādā veidā mūziķis pirkstus un kājas kontrolē no brīvās spēles galda ir daudz sarežģītāks, tieši šīs skaņas novēlošanās dēļ. Un tas ir brīnišķīgi, es apskaužu jau tagad tos studentus, kur to varēs darīt studiju laikā, apmācīties. Nu jā, no instruments tiek veidots uz 100 gadiem. Pilnīgi noteikti. Es nu pats spēlēju, piemēram, Beļģijā, Liežas koncertzālē, kur instrumentam pat ir vairāk kā 100 gadi. Jā. Tas ir tiešām ar to jārēķinās, jā. Nu tā kolēģi, ja? Nu, jā. Un vēl viens moments, ko es šorīt no sarunas, es vedu Ivetu un Filipu šorīt pats uz Ventspilu, un saruna visu laiku bija par erģelēm. Un bija viena tāda replika, ko teica Iveta, ja, ka Rīgas doma erģeles ir viens no labākajām, vai varbūt pat labākās pēc savu skanējumu, bet viens no visnedraudzīgākajām erģelniekiem. Daudz erģelnieku vispār nespēja spēlēt, ja un atsakās spēlēt. Tad šis instruments tiek domāts, lai būtu draudzīgs gan erģelniekam, gan būtu draudzīgs būt arī brīnišķīgs pēc savu skanējumu publikai. Kur tā nedraudzība? Rīgas domā. Rīgas doma eļģeles uzreiz ātri atšķir augstas raudzes profesionāli no vidējas raudzes profesionāli, jo, lai varētu Rīgas doma eļģeles labi spēlēt un likt viņām skanēt pilnā skanējumā, ir jābūt ne tikai fiziskam spēkam, kur tur ir ļoti nepieciešams, bet arī ļoti, ļoti spicām ausīm, kuras daudziem mūziķiem nav, jo jāspēj dzirdēt sevi arī no lejas, arī lielajā akustikā 9 sekundžu atskaņā. Un patiesībā sakot, arī reģistrēt ir ārkārtīgi sarežģīti, vienmēr ir vajadzīgs viens asistents, kurš apkārt lēkā un palīdz ar kloķiem darboties, jo to vienkārši viens erģelnieks nespēja. Jo tam laikam tas bija normāli tanī laikā, ja, 1884. gadā, kad erģeles uzbūvēja. Un patiesībā sakot, šīs erģeles patiešām es vienmēr dzirdu to no visiem saviem kolēģiem un arī ne kolēģiem visā plašā pasaulē zina un pazīst visur Rīgas domu un grib spēlēt visi. Bet tas ir paliek un būs baznīcas katedrāles instruments, un, piemēram, man gan sarunās ar Nacionālo simfonisko orķestri, gan arī ar koru kameru, gan ar mūsu akadēmisko koru Latviju, ir nācies atteikties no ļoti daudzām idejām, programmu idejām un koncertiem, tieši tāpēc, ka mēs nevaram neko atskaņot kopā, jo eģeļu balkons ir par mazu. Eģeļu balkonā nesaliek gan koris, gan orķestris, un atrodoties korim vai orķestrim lejā, baznīcā un eģelniekam augšā, tas nav iespējams. Tā, lūk, šis būs tas jārekonstruē baznīca, kāda problēma? Šis būtu tas variants, kur tiešām visi var satelpt uz vienas skatuves un beidzot nospēlēt Latvijā to, ko nav spēlējuši vispār visus šos gadus. Jā, beidzot būs kaut kas vienreizējs. Jā. Labi, kolēģi, tad es saprotu, ka mēs atbalstam, ja, to atsevišķo galvu, ja? Man bija viens jautājums, cik daudz šodien modernās erģelēs ir elektronika? How much electronics is involved in nowadays organs? There is electronic involved in nothing that has to do with the sound. All the sound comes from pipes. Tad elektronikai mūsdienu ēģelēs ir liela nozīme, bet tā nekādā veidā nav saistīta ar skaņu. Viss, kas ir saistīts ar skaņu, ir pilnīgi dabisks. Every sound you hear comes from a pipe. But there's electronic involved in playing aids, in sort of giving the palīdzības ierīdzēs, kas palīdz eģelniekiem. Skaņa nekādā veidā, skaņa ir tikpat naturāla un tiek būvēta un radīta tieši tāpat kā Baha laikā. Ja? Tikai eģelniekam ir ļoti daudz papildus ierīces un palīdzība veidot ar elektronikas palīdzību, lai viņš varētu vieglāk darboties, lai viņš varētu kā mašīnai hidrolika, ja? Nu, tas ir tā kā kokpits, lidmašīnā, jā, tieši tā. Bet, nu, neviens mūsu vietā tāpat pirkstiņus un kājas nekustina, pašiem jau jākustina. Jā, labi. Tā, Zedons kundze, ko domā? Man liekas, ka ir ļoti interesants priekšlikums.
kurš visādā veidā būtu atbalstāms gan no muzicēšanas iespējām un papildus tam mēs varam radīt ērģeles, kuras ir ne tikai ērģeles, bet arī kā galvenais pat interjera elements, kā skulptūra, kas patiesībā var kļūt kā ikona, ja, Ventspils atpazīstamībai. Es ļoti pozitīvi un ļoti augstu vērtēju ideju kopumā. Paldies, Grīdzaļkungs, lūdzu. Es arī gribu aizstāvīt tos pārvietojumā konsoli. Es tā kādreiz nebija tā iedziļinājies, bet būtībā ērģelnieki visu laiku ir bijuši tā apbižotā mūziķu kopa. Ja iedomājoties, pianists vienmēr solo spēlē orķestri priekšā, trompetists vai violnieks spēlē priekšā, ērģelnieks ar muguru kaut kā vienīgi bundzinieks nespēlē priekšā. Bet viņš ir bundzinieks arī Marīmu teiks spēlē bet tas paaugstināt taisnība. Tā kā es domāju, tas noteikti ir vajadzīgs šī konsola. Nu, man, protams, patīk ideja, kā izskatās tieši kā pats kultūra. Tas, protams, atgādināja skaņas līkums. Sasautas skolas logo. Man atgādināja jūras viļņus. Man atgādināja, ka ieraksts tehnoloģiski datori. Skaņas līkums. Labi. Tā, lūdzu, kolēģi, kādi jautājumi, kādas domas? Labi. Kompozīcijas sasaucas arī ar ārpus, teiksim, mastiem, brīvās sistēmas. Mums patīk tas atkārt. Vēl? Cik tā konsoles atceros, laikam viena piektā daļa, apmēram, bija no kopīgā stāv, bet pamatā konsoles, tas ir atbalstām. Jā, nu, redz, mums Ventspilī jau nav, mēs neesam mantojuši ne lielu baznīcu, ne luterāņu, ne katoļu. Mēs neesam mantojuši arī tādu instrumentu nopietnu, jā. Mūsu Ugālei daudz vairāk kaut kas ir, Pilsētai nekas nav. Un tā kā, nu, cik tad mums ir jauna koncertzāli, tad līdz ar to ir izaicinājums jaunu instrumentu, nu, tad, ka uztaisa. Nu, tad uztaisa uz daudziem gadiem, ja tur ir tā akustika, nu, tad jau pārējais ir detaļas tikai tur. Mehānika tāda vai šitāda, jā. Mēs te runājām šorīt arī, un Nīvēta atkal ir laipni piekritusi, ja mēs tā arī izvēlēsimies, ka viņi labprāt mums sniegt priekšlasumu Pilsētas svētku ekumeniskajā dievkalpojumā. Ja viņš notiek Luterāņu baznīcā, jo tur ir ērģeles. Jā. Ja viņš notiek 31. jūlijā. Ja notiek 31. jūlijā, jo mums ir šobrīd divi varianti programma piekdienā notiek. Nu, jau mēs varam piekombinēt. Viņi taisa tajā dienā ļoti laimīgi Latvijā un tā diena ir brīva. Jā, paldies, jā, paldies. Jā. Es saprotu, kas arī atklāšana būs ērģelēm, kas nedod. Jā, nu labi, atklāšana. Jā, lūdzu, kas vēl grib izteikties? Es varu mīlēt. Tad mēs varam David, tu vēl kaut ko grib piebilst par ērģelēm? Afterwards, it's part of my presentation. Tālāk tur būs iekļauts manā prezentācijā. Ok, jā. Jā, lūdzu. Bija uzdot jautājumu, vai arī tieši māksliniecei, protams, būs ļoti laba akustika ērģelēm, bet vai tikpat laba viņi arī garants, ka būs orķestrs uz skatuves un koris un viss kopumā, jā? Droši vien jau par to izdomās. Man jāatzīst, un tas tā ir, diemžēl, visās pasaules koncertzālēs, kuras es zinu, ka akustiskais moments arī zālēs ar brīnišķīgu akustiku kamermūzikai un orķestra mūzikai dažkārt ir ļoti problemātisks ērģelēm. Un ir drīzāk otrādi, ka nevis ērģelēm ir komforta zona un viņas ar savu būtību ir paņēmušas akustiku no citiem, bet gluži pretēji. Pārsvarā tiek domāts un būvēts tā akustiski, lai skanētu labi orķestris. Tas ir tas pirmais. Un kvartets, un teiksim tās lietas. Un ērģeles jau pārsvarā vienmēr skanēs daudz sausāk, kā jebkurā baznīcā, jo vienkārši nav šī te reverberācija. Un ar to ir jārēķinās, un tas ir, piemēram, tas, kas man personīgi kā mūziķei ļoti liels izaicinājums, jo ļoti daudz ērģelnieki ir pieraduši baznīcās tā drusciņi tā flīterēt, jā, tāpēc, ka tur akustikā viss pazūd. Bet šeit, kad sēž uz skatuves un spēlē kaut ko nepareizi, neprecīzi dzird katrs.
Un tas ir arī tāds viens instruments, ja mēs runājam mazliet par tādu ēģelnieku virtuvi, ja? Tas ir tāds instruments patiesībā, kur vismazākā skudriņa ir skaidra un ir saredzama. Un tieši tāpēc arī būs instruments, uz kura varēs spēlēt tikai vislabākie ēģelnieki. Un tāpēc arī studentiem studējot šeit būs iespēja jau studiju procesā to apgūt. Bet katrā ziņā tas noteikti nebūs pārējiem ēģeļu dēļ nekomfortablāk. Pilnīgi noteikti ne. Jā, labi. Kas vēl, kolēģi? Viss. Nu ko, tad mēs varam rezumēt. Ja? Tad mēs atbalstam šo te ideju, šo pieeju visu, ja? Tad arī par konsolu mēs atbalstam. Tad mēs esam vienojušies, ka mēs atrisinām šo jautājumu, kas ir to vizuālo. Jā, un tad mums būs divi priekšlikumi, lai mēs redzam, kāda ir cenas starpība par to prospektu. Jā, prospektu, jā. Kaut gan viņš izskatās ļoti labi, bet, jā, bet tas jāapzinās. Jā, bet jāapzinās, vienmēr jābūt apzinātam lēmumam, ja? Man liekas, pārējais, es gribu pateikt lielu paldies Ivetai, paldies jums par sadarbību, jā. Paldies Filipām, mums ir gods jums kopā sadarboties, protams, jā. Mēs kopā ar Deividu mēs ceram uz labu produktu. Jā, paldies, jā. Paldies, jā. Filipa, es pavadīšu. Jā. Thank you very much. Jā. Kā mēs tālāk strādājam? Deivids, ja? Deivids, ja? Jā, lūdzu, Deivid. Tā. Okay. I would like to give you a little update where we are in the planning. Es gribu jūs informēt par to, kur mēs esam pavirzījušies uz priekšu ar plānošanu. I would like today to concentrate, however, on the energy project. Gribu vairāk pastāstīt par tieši enerģijas plānu, kā tiks atrisināt šī enerģija. And how we integrate the energy project into the planning. Un kā tas iet kopā ar līdz šim plānoto. Automatically, I will start to talk about materials and the materials which are necessary to support the energy project and also to, should we say, integrate parts of the energy project into the architecture. Runāsim tātad, tas iet kopā ar materiāliem, kādi ir nepieciešami, lai šo enerģijas koncepciju attīstītu, kas mums ir vajadzīgi iebūvēt tieši mūzikas. You will then see how everything works hand in hand. Jūs redzēsiet, kā viss strādā roku rokā, lai rezultāts būtu tieši tāds. Okay. So a general planning update. We have made minor changes to the floor plans, but these are small changes. Esam veikuši pavisam nelielas izmaiņas stāvu plānojumā, bet tiešām nelielas. Together with Andres, we have identified where we have musical instrument stores. Kopā ar Andres esam noteikti izvēlējušies to vietu, kur atradīsies mūzikas instrumentu glabātuvs. Which instrument stores belong to the music school and which belong to the orchestra? Kuras būs mūzikas skolai un kuras būs orķestrim. We are now having detailed conversations with each of our engineers. Šobrīd mēs to pārunājam ar mūsu inženieriem. Where is a server room? Kur atrodas separata telpa? How do the cables run under the ceilings? Kā zem griestiem tiek ievietot visi nepieciešamie kabeļi? Where are the switching cupboards for the lighting, the dimmer cupboards for the lighting? Kur atrodas gaismas slēdži, kas regulē gaismas daudzumu? All of these small rooms are now being accommodated in the floor plans. Tiek pārnāts viss šīs mazās telpas. At the same time, we are checking for issues regarding accessibility.
Tāpat laikā domājam arī par jautājumiem, kas saistīti ar pieeju. So we have physical accessibility and we have the visual accessibility issues. Mums ir jautājumi gan par fizisko pieeju, gan vizuālo redzamo pieeju. The physical are easy to deal with. Ar fizisko pieeju ir viegli tikt galā. With ramps, with elevators. Mums ir uzbrauktos lifti. With separate toilets. Atsevišķas toaletes invalīdiem. The visual are much more difficult. Bet tas vizuālais jautājums ir diezgan daudz sarežģītāks. You all know these issues. It's the tactile qualities of the floor. Yeah? Jūs zināt šīs problēmas, mums ir sarežģījumi ar grīdas flīsēm. Nē. Tas ir vairedzīgiem cilvēkiem. Jā, tātad ar to... Taktilās joslas. We will start these conversations with the authorities in the next weeks. Mēs uzsāksim ar pārunas tuvākajās nedēļās ar atbildīgajām iestādēm. The question is, how far do we go? Yeah? Jautājums ir, cik tālu mums jāiet. Because often these elements can be disturbing, both visually for us, yeah, and also confusing for the users. Jo bieži vien šie elementi, kas it kā palīdz pārvietoties, varbūt mums tādi traucējoši un arī lietotājiem, pašiem invalīdiem. Dzērit loģiski un saprātīgi. Logically and reasonably. Yeah, yeah. So we start the conversations. Kosmosa kuģi nevajag tāpēc būt. We don't need a spaceship. Okay. Yeah. Okay. We are clear here that the main hall is part of the music school. Yeah? Šeit mums ir skaidrs, ka lielā zāle ir daļa no mūzikas skolas. So our diagrams are clear. How much of the building is used for music school is way in excess of 70%. Tas, cik daudz ēka tiek veltīts mūzikas skolai, ir par 70% skaidrs. Now, I hope you understand this. Because this is where we've been spending weeks of our time. Jo pie šī mēs esam pavadījuši nedēļām ilgu laiku. These main lines are the roof structure. Šīs galvenās līnijas ir jumta struktūra. The steel structure. Tērauds. They're sometimes 2 meters high, 2 meters 50 high. Dažās vietās 2 vai 2,50 metrus augstumā. But we can pass cables or ductwork through them. They are open beams. Yeah? Bet mēs varam, tie ir tādi caurulis, ja tā var teikt, tur cauri var izvilkt šos vadus. Tērauds, kurām ir jābūt kanāliem, ar kurām ir cauri komunikācijas. Ar kanāliem. Here you see the concert hall, the main hall. Šeit jūs varat redzēt lielo zāli. With its concrete roof. Ar tās betonu griestiem šeit. This roof is holy. Šis jumts ir svēts. We are not allowed to place the large mechanical ventilation units on this roof. Mēs ar šī jumta nedrīkstam novietot lielās mehāniskās ventilācijas iekārtas. The acoustician will not allow that. Akustiķis to nekādā gadījumā nepieļaus. It is too dangerous for the room acoustics. Tas ir pārāk bīstam telpas akustikai. If mechanical ventilation units are not properly maintained, they will start to create vibrations. Un ja šīs mehāniskās ventilācijas iekārtas netiek pienācīgi uzturētas, tad tās sāks radīt vibrācijas. So the acoustician has demanded that they are placed at the sides of the main hall. Tāpēc akustiķis pieprasa, ka tās tiek izvietotas lielās zāles sānus. Here we do not have as much space. Šeit mums nav pietiekoši daudz vietas. Therefore we have had to change slightly the steel work. Tāpēc mums ir nācies izmainīt nedaudz šo tērauda plātu novietojumu. That is a lot of work. Tur ir daudz darba. But the structural engineer will be finished with his steelwork calculations at the end of this month. Bet inženieris pabeidz savus aprēķinus mēneša beigās. And then we will pass on the steelwork project to the Latvian engineers. Un tad šis projekts tiks nodots Latvijas inženieriem. At the same time, the Transolar project, the ductwork for this ventilation unit will be given to Fritex here in Latvia, and they will continue the planning on the basis as defined by Transolar.
Francovs iedos to projektu Latvijas inženieriem un ritēks papērus. 8. lapā. Here you see the other side of the hall, yeah? Šeit jūs varat redzēt zāles otru pusi. And you can see here the two large ventilation units and how they have been integrated. Un šeit iestrādātos divus lielos ventilatorus. We are still coordinating here structure and ventilation system. Mēs joprojām pārunājam to, kāda būs īstā struktūra. Where is the hall? The hall is now here. The yellow element is the hall, okay? Celtnēs elements ir zāle. The building is the same, yeah? All these changes are taking place underneath this roof. Ēka no ārpus nekā nemainās, visas izmaiņas tiek veiktas zem jūra. Here is the skylight. Šeit tātad ir gaismas lūka. We talk later about the skylight in the sections. Vēlāk mēs par to runāsim vairāk. This is used to bring daylight in. Šī lūka tiek izmantot, lai dienas gaisma iekļūtu telpās. But is also essential for the natural ventilation concept. Bet arī ļoti svarīgi dabiskās ventilācijas jautājumu. David, es neticu, ka nebūs ietekme, ja būvē augšā. I don't believe that it won't affect. Neticu. Ir pierakstīt protokolā. Vienalga. No augšas viņš uz ēku atstās iespēju. I think it will still have that even if it's placed next to the hall. Es saku, vienīgais, ja viņš ir praktiski ārpus ēkas uz zemes, viņam pēc manām domām, viņam jābūt atdalītam no pamata ēkas, kurā ir konceptuāli. It should be separated from the hall. Tas ir, man tā ir mājās izdarīts, un man nav nekāda problēma. Es uzreiz pateicu, nekādi bēniņi, nekur. Es ienāku toaleti atļauju, man teica, ka nebūs tā, tur vai jāklausās tā duņoja, vai nav jāslēdz iekšā. Es neslēdz iekšā, man nav problēma. Te bez ventilācijas neiztiks. I fully understand the concern. Pilnībā saprotu jūsu raizes. I will provide you with documentation from the acoustician which shows exactly how we create acoustic isolation. Bet es jums nodošu dokumentus, aprēķins no akustiķa, kurš būs skaidri parādīts, kā mēs. Ierakstiet protokolā. Es, Lembergs, neticu, ka nebūs vibrācija. Ja tas ir tai pašā ēkā, kur ir koncerta zāle, un nav no ēkas pamat konstrukcijas nodalīts. And if it's not separated from the main building, then there will be vibrations. Pat te rekos ir bunkurs pret ātomu karam. Tur viņu vajag nolīt. Let us continue and we come back to this because this is critical. Yeah, we come back, okay? We come back. Atgriezīsimies pie šī. Okay, labi. Please note that the size of the screen has not been updated. Ņemiet vērā, ka tas izmērs, loga izmērs vēl nav pilnībā. Ekrāna izmērs vēl nav pilnībā izmanīts. The instruction at the last meeting was clear. Instrukcijas iepriekšējā sapulcē bija pilnīgi skaidrs, saprotams? The sketch, our interpretation of the sketch, and you have now seen Philip Kleiss's further development of the organ project. Šeit ir uzmetums, šeit ir tas, kā mēs to redzam, iztēlojamies, un jūs dzirdējāt, ko Filips par to stāsta. What you see here, however, are also the reflectors. Šeit ir arī reflektori. The acoustic reflectors above the podium. Akustiskie reflektori virs skatuves. We have been busy with the development of the acoustic reflectors. Esmu daudz domājuši par šiem akustiskiem reflektoriem. This was the original placement. Šāds bija sākotnējais izvietojums. The acoustician would now like us to increase the coverage of the reflectors to 50% of the podium. Akustiķis vēlētos palielināt šo reflektoru skaitu pārklājumu, vai tas aizņemt vismaz 50% no skatuves.
Okay, we are doing that. We are doing that now, and we are coordinating those requirements with the stage lighting. Šobrīd mēs saskaņojam šo jautājumu ar jautājumu par skatuves gaismā. Okay. The geometry of the individual reflectors is being checked right now. Katra reflektora forma tiek pārbaudīta. They are not flat, they are slightly broken. Yeah? In order again to spread the sound. Tie tiek ievietot, lai izplatītu skanu. Tie no pakām tie ir ieliekti. The reflectors have three positions in the main hall. Lielajā zālē šiem reflektoriem ir 3 pozīcijas, 3 novietojumi. 6.5 meters above the podium. 6,5 metrus virs skatuves. The small performance groups of 3-4 people. Mazām grupām ar 3-4 cilvēkiem, kas uzstājas. For larger orchestras, they're raised to 9.8 meters above the podium. Lieliem orķestriem tiek pacelt uz 9,8 metriem virs skatuves. And then, if we wish, we can lift them all the way to the underside of the flygrid. Un, ja vēlamies, mēs varam pacelt tos līdz pašai augšai. Kas zinās, kad ko jāceļ? But you know when it has to be raised. Who will know? Dirigents. The conductor will decide this. Okay? Īpaši uzbūvēs un neliekas. Nē, šis ir tāds vidusceļš, kur ir 3 fiksētas pozīcijas. Nē, bet lai es protu izmantot par to Diriģents. Diriģents, jā. Diriģents, dod norādījumus. Arī ieģeļu skaļi paneļi iespēju, un tāpēc, piemēram, es arī ierodoties koncerta zālēs, es vienmēr pajautāju un lūdzu, lai jau uz mēģinājumu paneļi būtu novietot tādā pozīcijā, kas rāda optimālāko ieģeļu skanējumu. Tad ir, acīm redzot, kaut kādā veidā jāinstalē dažādas pozīcijas, kuras ir optimāls orķestrim, kuras ir optimāls ieģeļiem, kuras ir optimāls balsī un tā tālāk. Es vienkārši Jūras vārtos, teātrinamā, mēs jau saskārāmies ar problēmu, kad uztaisīts tā ir tā personāls tad. Nē, augstas raudzes mūziķis zina. Jā, ok. I hope that was clear what Philip said before. We have a screen which runs from here. Oh, sorry. We have a screen which runs from here to here. It is acoustically transparent. Here is the concrete wall. Tad šeit ir betona siena un šis aizslēgs, kas iet pāri visai zālei, par kas iepriekš stāstīja. And here is the organ niche. Un šeit atrodas pašas ērķeles, vis tā konstrukcija. Where the instrument is housed. Kur pats instruments ir. If we do not have the non-speaking tubes here, ja mums nav šīs neskanošās stabulas šeit, then obviously we need to think carefully about the architectural impression of the hall. Tad mums ir ļoti jāpārdomā tas arhitektūrālais iespējas visai zālē, kas rodas, kā tas izskatās, jo šo stabuļu nav. Because at the moment we are saying there is nothing which is allowed to conflict visually with the organ. Jo šobrīd mēs uzskatām, ka nedrīkst atrasties zālē uz skatuves nekas tāds, kas traucē ērķelēm. We have a screen which provides a backdrop, and then we have our sculpture. Mums ir šis aizslēgs un mums ir mūsu skulptūra. Here you can see inside. There are thousands of tubes. Šeit jūs varat redzēt, kā izskatās no iekšpuses, ir tūkstošiem šo cauruļu stabuļu. And here you can see that the screen at times will be transparent. Un šeit jūs redzat, ka šis aizslēgs būs caurlaidīgs. So that people start to understand the instrument. Caurredzams un ka cilvēki varēs sākt saprast, izprast šo instrumentu uzbūvu. I don't like this either. Arī man nepatīk šis metāls. Architecturally it's disturbing. Tas traucē, vizuāli traucē. Okay. From the organ to the site, and then we move into the building with the energy concept, okay? Tātad no ērķelēm uz ārpus uz skatu, un pēc tam iesim iekšā telpās. These issues now are small, but are important for the sketch project. Yeah? Šie jautājumi ir mazi, bet ļoti nozīmīgi sketch projektam. We have seating benches. Mums ir soliņi. We are now identifying clearly where the seating benches should be. Un mēs šobrīd skaidri iezīmējam, kur tiem vajadzētu atrasties. And the preferred architectural form of the seating bench in this particular location. Un tas ir šis veids, kā šie soliņi izskatīsies šajā vietā.
Bet David, bet tur kājām, tas ir taisnes kājām, nav kur palikt. Kad cilvēkam patīk sēdēt, viņam patīk kājas palikt. There's no place for legs. Where do you legs when you sit? Nospārdīt. And pulling legs backwards, it's not possible. Viņš jau nospārdīs vēl tur. David, reku šitā vieta, ja? Un tad šitas ir vertikāls. And this is vertical. Yeah, but we can let the timber project out a little longer, a little further. Mēs varam koku materiālu To increase the recess. Jābūt ļoti ērti. It has to be very comfortable. Yeah, that's okay. Okay. Point second. Pēc tam dizains. Skaidrs. Okay. Vispirms cilvēks. First the person, the human, Viņa komforts. his comfort, Un tad dizains. and afterwards design. Okay. The location of the refuse bins is also recommended in the drawings. Kur atradīsies atkritumu urns, arī ir iezīmēts jau skicēs. The type of refuse bins we are already using on Liebes laukums. Šāda veida atkritumu urns jau tika uzstādīts lielajā laukumā. Type and location of the bicycle racks. Arī velosipēdu novietņu veids un atrašanās. Again, we are using these already on Liebes laukums. Mums tāds ir tur, jā? Jā, šie arī jau ir uzstādīti lielajā laukumā. Pie soliem, jā? Jā, pie soliem ir tādi jaunie. Kā viņi izskatās? Cik viņi var precīzāk? Viņi harmonizē ar to patreizējo. Ir, jā? Viņi ir labi, tāpēc, ka viņi ir tā pati forma kā tām kalniem, jā? Nu, tas ir diezgan tā maļā ēkai, jā? Viņš ir stilā izturē. Stilā, ok. Labi. At the moment, we have here, and then between the benches. Šobrīd mēs esam plānojuši šajās sarkanajās iezīmētajās vietņās starp soliņiem. Cik tur būtu turētāji kopā? How many are there? 30. The question we need to ask, Andres, is skolai tev cik? Ņemot to skolai man nevajag daudz, kā 15, bet biblioteka plus vēl... Tu paskaties, kas notiek pie skolām. Tur izbrauks tikai ritiņiem. Mēs arī runājam, ka tur pie skolas ieejas varbūt ir atsevišķi tur. Jo es domāju, ka 30 tas tā, uz koncertu nebrauks, bet riteni, bet uz skola, jārēķina, jo varēs aizvien labāk izbraukt un aizvien populārāk tas būs. Varbūt arī vasaras koncertiem sevišķi varbūt palīdzēs. Arī āras koncerti. Es domāju, pirmkārt tavi skolnieki, saproti. Vai 30 pietiekami. Ko? Bet tas ir pasūtītājiem jānosauc cipars. Viņš jau visi atradīs, kur izvietot. Vajag padomāt, man liekas, ka pa mazi. Bet, zini ko, David, tad vajag paredzēt, ja vajag palielināt, tad kurā vietā? Kaut vai tādu You need to increase the number of those, where can you place? Yeah, that's okay. Yeah. The question is, Andres, your students won't necessarily we've been discussing this on the way here. The students might not use these. Skolēni varētu varbūt arī neizmantot šos tajās vietās. Because they're still quite a distance from the school entrance. Jo tie atrodas diezgan tālu no ieejas skolā. And there is the danger that somebody will park their bike against the facade, very close to the main entrance. Un pastāv risks, ka kāds varētu atstāt velosipēdu ļoti tuvu pie skolas ieejas. Here you are also under the large roof, so it's a dry area. Un šeit tas velosipēds tikt atstāts arī zem jumta, kur ir sauss. Which has a huge advantage. Un tā ir liela priekšrocība. So we're suggesting that we put additional bicycles parking spaces close to the school entrance, anticipating that people will bring their bicycles as close to the door as possible. Tāpēc mēs ierosinām šos velosipēdus izvietot papildu velosipēdu novietnes tuvāk skolas ieejai. Tā būs pamata. Savādāk viņi tur sasies visi kopā un noliks pie durvīm. Okay? Jā, ok. Flagpoles. Karogu masti. We propose 2 flagpoles. Mūsu ideja, ka varētu uzstādīt 2 karogu mastus. The question is 2 enough? No. David, nedara. Rēķinam. Latvijas valsts
Ventspils pilsēta, Eiropas Savienība, NATO. Un vēl kādi 3 rezerves, kur mēs iestāsimies. And some 3 additional for where we are joining in. Okay. Jo mēs būvējam 100 gadiem, tas ir maza rezerve. The location is clear, yeah? The location on the forecourt, okay. Yeah? The question is how many do we want? Tas galvenais jautājums ir, cik mums ir vajadzīgi šie masu? We know the color. The masses are stainless steel, brushed stainless steel. Tas ir matēts. Ja teiksim, atbrauc kāds prezidents, jā, tad tās valsts karogs ir jāuzvelk. We need a flag of the country, some president visiting us. Vai vēstnieks, piemēram, oficiāli, ja? Or some other guest from the country. Un ir 2. Tā kā tai iespējai vajadzētu būt lielākai. So we need more. Un tad labāk, lai tur tad tie Latvijas karogi, pieņemsim, ir nevis 1, bet 3 vai 4 vai 5. Un tad, ja vajag, tad viņus var panemot. Un karogi masas, ja viņš pareizi sabalansēt, viņš labi izskatās. Un Latvijai ir smuks karogs. Let us say 5. Teiksim 5. Jā, tas ir kāpēc daigais minimums. 5, jā. Jā? And they are 20 meters high. Tie 20 metrus augsti. It says 22. Okay, it's 22. Tā kā Latvija nākošais prezidents Eiropas padomē pēc 27 gadiem. After 27 years again. Okay. Mums iestājušies vēl vēlāk. Jā, okay. The mass will be located on this small island. Tad masa atradīsies šīs mazās saliņas. On the forecourt. This is a planted island. Tur ir apstādījumi jau. You will see that in a minute. Būs apstādījumi, jā. This is the forecourt. Šī ir priekšlaukums, jā. There is not a change in surface material here. This is the same material. Sākuma materiāls netiek mainīts, tas ir tas pats. These lines are only identifying where a car can drive. Šīs līnijas vienkārši iezīmē, kura automašīna var. They are for us at the moment, graphically for us, yeah? Tas ir tāds, miglainis vēl. But we still need to stop the cars driving across the rest of the plaza. Bet mums katrā ziņā ir jāaptur automašīnas, ka tās varētu braukt šķērsot visu laukumu. Mēs nedrīkstam to pieļaut. So we suggest a series of bollards. Tāpēc mūsu ieteikums ir šādi stabi. Marking the outside line of this drop-off area. Kas iezīmē šo izsēšanās laukumu, malu. Okay. These will have the same finish as the bicycle stands, which is a matte black finish. Apdara būs tāda pat kā velo novietnēm, matēts melns. And these will be simple in form. Un tie būs vienkārši formas. Okay. Varētu būt, bet vēl kaut kā liekas the black. Vai pastrādāt? Varbūt nevar, kas tur pa materiālu ieklājums mums ir? Tas ir granīts, nav granīts? Nē, tas mums ir tas bruģīts, dažādo izmēru un dažādu grāns. Bet tas strīp, man liekas, cik labi neizskatīsies. If we take them away, ja mēs tos neizvietojam šos stabus, then we will probably need a curbstone, a change in level. And we do not want a change in level. Tad mums vajadzēs izmainīt līmeni, jā, barjeru. Ko viņš negrib? Jā. Ne, bet varbūt mēs vienkārši varam kaut kādu dabīgu materiālu kaut ko. Maybe we can play something natural. Kaut kādu akmeņu vai kaut kādu apstrādāti. Tur jau nevajag lielu, ja tik liels viņš jau nekur, We don't need a big picture. Un viņu vēl nostiprināt, viņš dabīgi izskatās. Something that looks natural. Bet Could you imagine then we just create a small barrier here with stones?
Varbūt mēs varētu šeit vienkārši nelielu akmeņu barjeru izveidot. And we say then you can literally drive anywhere you wish in this area. Un tad automašīna varētu šajā zonā braukt jebkādā virzienā. Tas nedaudz gan akmens, bet ir jāpastrādā pie tās idejas. Tas ir svarīgs dizaina elements. Nu jā, viņš var sabojāt arī. Jā, bet šie stāvīgi, nē, lai būs piedāvāt. David vai galtagāki piedāvāt. We have taken the landscape concept from Līlas laukums and extended it, yeah? Also in terms of the topography, but also in terms of the vegetation. Esam paņēmuši šo lielā laukuma koncepciju par apstādījumiem un paplašinājuši to arī uz muzikas skolas, uz koncertzāles teritoriju un arī pārņēmuši to pašu ideju par apstādījumiem. So the decorative apple trees which are here are now extended. Tad dekoratīvās ābeles, kuras atrodas augšā un šobrīd būs plānojums arī lejā. And an additional 3 are placed here on the forecourt. Un vēl papildus 3 ir plānoti šajā laukuņā. Jā, vai tās ir tieši ābeles, ir tīpaši šajā laukuņā, kas ir pie karogiem, kas neesmu pārliecināta, lai mūsu ainaliks dokumentē. Bet tas, ka tur vajag tos stādījums, tas ir noteikti. Yeah, and then along Pavilla Street, we try to create the same impression as the other streets. We extend our alley, yeah? We frame Līlas laukums. Esam centušies izveidot to pašu iespēju, kas ir ar pārējām ielām. Mēs pagarinām šo aleju un ierāmējam, tā teikt, lielo laukumu. And of course, we extend the idea of colour with a series of flower beds. Un mēs turpinām domu par krāsām, iestādot to vairāk kurpus. Okay. I think that's logical. It's a logical extension. We do not want to create a new landscape architecture. We wish to extend Līlas laukums. Es domāju, ka tas ir loģisks lēmums, jo mēs negribam veidot kaut kādu jaunu dizainu. Mēs gribam, lai lielais laukums ir vienots. Dēļ, kā patīk tās tulpes tagad? How do you like the tulips? The what? Tulips. The colour's great. Yes. The colour's wonderful. Yeah. No. The space looks alive already. Yeah. Laukums jau izskatās dzīves. This is a little difficult. Šis ir nedaudz sarežģīti. Because it demands a small change to the project as built. Jo būs nepieciešams nelielas izmaiņas tajā, kas jau ir izveidots. You remember at the last presentation, we spoke about the orientation of the seats and the number of seats. Šķiet pēdējā tikšanās reizē mēs pārunājām to, cik sēdvietas šeit būs nepieciešams un kā tās izvietot. These are simple benches integrated at steps in the landscape. Tie ir vienkārši soliņi, kas ir iebūvēti ainavā. So as architectural elements, fine, no problem. No arhitektūras viedokļa pilnīgi nekāda problēma. They need to, however, to face the outdoor stage. Tiem jābūt vērstiem pret ārskatuvi. If we do not make a small adjustment to our hill, un ja mēs neveicam nelielas izmaiņas mūsu pakalnā, then they will not face directly, they will face slightly to the side. Tad šobrīd tie nebūs tieši pretī skatuvei, ārskatuvei, bet nedaudz uz sānu. So with your permission, we would like to propose a small adjustment to the hill. Tāpēc ar jūsu piekrišanu mēs gribētu ierosināt nelielas izmaiņas tajā, kas šobrīd ir padarīts. We will try to minimize that. Mēs centīsimies līdz minimumam šīs izmaiņas samazināt nepieciešamās. Okay. David, viens ir te tagad ir paredzēts tas betonā. So we have the concrete basis. Yeah. Jūs neesat skatījuši, ka alternatīva tāda, ko mēs ļoti plaši pielietojam. Te nebūs bieži tie koncerti. There won't be very much concerts here. Cik viņi būs gadā? How? Tāda kā īsti koncerti, es domāju, ka ir 3-4. Bet tur varētu būt tāds 3-4, jā. Pašdarbnieku uzstāšanās varētu būt daudzēk, ņemšanās vairāk. Jā. Šitas ir
tāds ļoti nopietns būvējums, kas visu laiku tur ir. This is something very serious. Mēs plaši pielietojam, mums ir kaut kādi 2000, un mēs visu laiku atjaunojam pārvietojumie krēsli. But we widely use those movable chairs. Kuri ir ļoti ērti, jo te vienalga viņš ir horizontāli. We have the movable chair area here. Mums ir arī pārvietojamo krēslu zona šeit. This is a landscape element. Šis ir ainas elements. The timber capping pieces, the timber seats are not essential. Šie koku sēdeklīši tiem nav liela nozīme. Perhaps we could omit the timber capping pieces and say it's more of an element in the landscape. You will then just see the steps stepping up the hill. Mēs varam noņemt šo koku pārklājumu un atstāt vienkārši. Nē, koku vajag, nē. Tu domā, ka vizuāli izskatīsies labi? It will look good? Visually? Yeah. I think so. Noteikti labi. Tas kalns tiks sadalīts un proporcijas būs labākas. Mēs tur reducējam to skaitu, atstājam tikai... Man, piemēram, ļoti traucē, ka nav atzveldi. Es uzskatu, 21. gadsimtā jābūt komfortabli. Kaut arī, lai tā atzveldi ir pieliekama, viņi var, visu var par 2, 3 šitiem te čuk uzliek, cilvēks atnāk, viņš jūtas forši komfortabli. Nesliktāk ar tevi. Tajā priekšzonā jau tos krēslus, ko mēs uzliekam, tie uzstāvoši tīra. Ņemat jebkuru prastāko mūsdienu sporta arēnu. Visur katram ir savs sēdeklis, viņš ir ērts. Un tā vispār nevar notikt neviena sacensība, ja tas tā nav. And no competitions are held if there are no comfortable seating. Šitas variants, tas ir 50 gadu atpakaļ. This is 50 years ago. 50 years back in Boston. Es tagad nerunāju par dizainu. Šitas labi pazūd tajā ainavā, tam es piekrītu. Varbūt var piedāvāt, es saku, ka, lai viņš tāds ir, bet ka virs uzliek kaut ko ērtu. Maybe you can just put something on top so it would be more comfortable. 300 vietas, 400 vietas, tas nekas sarežģīts nav. How many seatings are there? Beidzas, paņem prom un paliek tikai tas. Var kādreiz arī nelikt varbūt tos sēdeklīšus, bet tad ir manevri iespēja, jau tas ir izprojektēts un ielikts. Do you require backrests? Jūs gribat atzveltas? Yes. For all 400? Visiem 400 krāsnēm. Nē, mums jau nav 400. Cik mums ir? Nē, tur stacionārija jau nav tik daudz. Cik ir stacionārija, Māri? 400. Katrā gadījumā padomā. Think about it. Okay. Yeah. Okay. Komfort. Jā, komfortabli. Nevienā mašīnā krēsls nav bez atzveltnes, pareizi? Jā. Karietēs, starp citu, nebija atzveltne. Karietēs nav atzveltne. Pareizi? Uz bukas arī nav atzveltne. Arī nav. Es skatījos pāvestam, nevienā karietē nav. Bet mašīnās visās ir? All cars have back publicity, so there's no car. Labi, tas nav. You asked at the last meeting a preferred location for the information screen. The information screen is informing about the Valfish, the sculpture, and about events in the concert hall, of course. Events at the music school. Pēdējā sanāksmē runājām arī par šo informācijas stendu atrašanās vietu, kur ir atrodama informācija par valstību, par šo skulptūru, par strūklaku un par pasākumiem, kas notiek. At the last meeting we said that this was the wrong location. Pēdējā tikšanās reizē noskaidrojām, ka šī ir nepareizā atrašanās vieta. We have cable supplies to 2 points, here and here, as part of the Nilas Laukums project. Mums ir kabeļi pieeja šeit un šeit, kā tas ir daļa no lielā laukuma projekta. The question is, do we need 2 information screens, one here and one here, or do we reduce the number to a single? And then which is the preferred location? Jautājums, vai mums ir vajadzīgi 2 informācijas stendi abās pusēs, vai mēs skaitu samazinām, paliekam tikai pie viena, un ja pie viena, tad kurā pusē mēs to novietojam?
I do not have a preference. Man ir pilnīgi vienalga. That I think is a choice of the committee where they prefer. Tas varbūt no sākuma vienu, bet ka ir iespēja. Vieta ir jau, tā kā ieprojektēts viss. Spanums ir... Projektējam 2 un būvējam 1. Jā, bet kurā pusē? Tad mēs jau esam te lēmuši, ka labais stūrs ir tā lielākā puse. Jā. Kolēģi, ko es saku? Jā? Okay. This was the discussion last time. You asked me to review the air intakes. Par šo runājam arī pagājušā reizē par to gaisa ieņemšanas vietām. Jā. You said that they should not look like technical elements, they should appear to complement the overall sculptural form of the roof. Jūs teicāt, ka tās nedrīkst izskatīties kā tehniski elementi, bet tām jābūt sasaistē ar visu objektu skaisti. So, there's a lovely example in Stuttgart. Stuttgartē ir piemērs tam. Viss ir izdomāts. Yeah, why should we not do something similar? Mēs varētu darīt kaut ko līdzīgu. Ko? Dagad? Jā. Jā, kolēģi? Jā. Okay. Cita lieta. We have another technical element, Mums ir vēl viens tehniskais elements, which is part of a previous project, kas ir daļa no iepriekšēja projekta, which has been approved by the city, ko pilsēta ir apstiprinājusi, and we need to discuss this. un mums ir jāparunā par to. There is a transformer station Ir transformātoru stacija, above ground, virs zemes, the typical box, parasta kaste, which at the moment is foreseen here, yeah? kas šobrīd tiek paredzēta Here. šeit, jā. I do not wish to have a transformer box on Lilas laukums. Es negribu transformātoru kastes lielā laukumā. This must be integrated into the project. Arī tam ir jābūt saistītam ar projektu. Ideally, I would locate it in the side of this hill. Ideālā gadījumā es to novietot šī pakalpa, šī uztvēruma zānā. Okay? I think that is the way forward. Otherwise, we have a technical element above ground, which is going to disturb the overall image of the project. Citādi mums ir tehniskais elements virs zemes, kurš vienkārši traucē vizuālajā. Jā, viņš jābūt integrēts rēbēties. Or you can integrate it as that one. Either or, yeah? Vai tā? Ko, kolēģi? Jā? Zem jābūt integrētam ēkai. Jā. Jeb arī noslēgtu. Tas ir tas pats. Tas pats ir. We know the materials. We know the materials for Lilas laukums. Mums ir skaidri materiāli, ko mēs izmantojam lielā laukuma būvē. We have selected them together. Esam tos kopā izvēlējušies. The stones have been delivered to site. Tie jau ir piegādāti, akmeņi ir piegādāti jau. We, however, need to find and agree on a stone or a material for our plinth. Tomēr mums ir jāizvēlas materiāls plintusiem. The plinth, of course, is this element. Cokols. Jā, cokols platforma. Šī. And as before, as I suggested before, this material should work both outdoors and indoors. Un kā jau iepriekš runājam, šim materiālam būtu jābūt izmantojamam gan ārā, gan iekšā telpās. I don't think we should talk about concrete. Nedomāju, ka mums vajadzētu runāt par betonu. I think that you will all object to concrete. Es domāju, ka nevienam nepatiks betons. Even a colored concrete. Pat krāsots. We need to find a stone which complements the stones that we are using on Lilas laukums. Mums jāatrod akmens, kurš ir saskaņā ar tiem jau, kas tiek izmantot lielajā laukumā. This stone, however, should not be too dark. Tomēr šis akmens nedrīkstētu būt pārāk tumšs. That is important for the energy concept. Tas ir arī svarīgi enerģijas konceptam. We will use reflected light Mēs izmantosim atstarojošo gaismu, to reduce the amount of time our lighting is on in the various rooms. lai samazinātu to laiku, kad ir nepieciešams izmantot mākslīgo gaismu, lampas. We are proposing a stone. Mūsu ierosinājums ir šāda veida akmens. With this finish, Ar šādu apdaru. which is a brushed finish. Tas ir spēlētājs, ja? Jā. It's a great area. Yeah. And this will run from outdoors to in. Un tas atradīsies no ārpuses,
iekšā apmeklētāju. And because it's inside, Un tā kā tas atradīsies arī telpās, it's not allowed to appear visually too cold. tas nedrīkst vizuāli izskatīties pārāk augsts. Therefore, the color. Tieši tāpēc šī krāsa. It is not black, white, or grey. Tas nav ne balts, ne melns, bet pelēks. Tagad tu esi redzējis? Nē, es tūlīt redzēšu. So we're proposing that this is the plinth, both inside and out. Tad mēs ierosinām, ka šādi varētu izskatīties cokols gan ārpusē, gan iekšā. Un tas ļoti svarīgs jautājums. It's a very, very important question. Yeah. The first decision is no concrete. Pirmais lēmums, ka esam saprot, ka esam pieņēmuši nekāda betona. Natural. A natural stone. Dabisks akmens. Not too dark. Ne pārāk tumšs. And the color is not allowed to be cold. Un krāsa nedrīkst būt augsta. Okay. The color has to complement the other colors of the atria. Krāsai jābūt saskaņā ar pārējām ātrijā esošajām krāsām. So we can make a final decision on the stone once I present the rest of the atria at the next meeting. Un par akmens krāsu mēs varam vienoties nākamajā tikšanās reizē, kad pārnāsim arī pārējās ātrijā izmantotās krāsas. This will automatically complement the timber staircase, the main Baroque staircase, which climbs from the ground floor to level 3. Šis noteikti ies kopā ar kokmateriālu, kas tiek izmantots kā būvēšana. Okay. Nu, Daiga, tad jums vajag naudu iefestēt. Šis materiāls man ļoti patīk. Jā, patīkams. Viņš nav tā kā zeltenīga. Viņš nav plāns ārā. Nē. Tas varbūt ir tas arī jārēķina. Tas varbūt šobrīd mēs... Nu, tagad ir pa krāsu, jā. Ok, jā. Okay. Now, external lighting. Ārējais apgaismojums. For the external lighting, we need to incorporate masts, lighting masts in the project. Mums būtu jāizmanto apgaismas masti šai projektā. These surround the building. Tie ir apkārt visai ēkai. They are located on the Laukoms, but also along Pavilion Street. Atrodas uz lielā laukuma, bet arī gar Pāvili ielu. The masts must complement the masts of the Walfish sculpture. Mastiem jābūt saskaņā ar valstsības skulptūras mastiem. We cannot start with a new form. Mēs nevaram ieviest kaut kādu jaunu formu. So they must be slender. Tiem jābūt gludiem, tieviem. They can only have very few additive elements at the tops. Tikai daži ārē elementi pievienoti augšpusē. And we should choose the same surface material. Un mums būtu jāizvēlas to pašu virsmas materiālu. Kas valzīja, Jā. The masts need a certain height. Tiem ir vajadzīgs noteikts augstums. In order that we can provide light to the inclined roofs. Lai mēs varētu apgaismot šos lejupējošos stāvos jumtus. And of course, along Pavilion Street, we need to provide light to the parked cars. Un, protams, mums arī gar Pāvili ielu ir gaisma, kas ir automašīnu stāvlaukumā. These masts along Pavilion Street are located at the same positions as your existing. Šie masti, kas tiek novietoti Pāvili ielā uzstādīti, būs tieši tajās pašās vietās, kur jau atrodas gaismas stāvi. I'm asking, can we replace the existing lamps with new masts? Jautājums, vai varam aizstāt jau esošās lampas ar jauniem mastiem? Ja vajag jāizstāt. If you need. Protams, nedaudz. Okay. Kāda ir problēma? Taisīt 5 masas. And then, as we go round the building... Rīgā noteikti vajadzētu saglabāt. In Riga, you should remain the old ones. As we go round the building, then of course the masts have, or the light sources are at different heights. Ejot apkārt ēkai, šie gaismas objekti, gaismas avoti ir dažādos augstumos. Throwing light onto the various planes of the roof. Metot gaismu uz dažādajām jumtu virsmām. There are also a series of uplights located in the plaza. Ir laukumā izvietots arī tiks izvietots vairākas gaismas, kas spīd uz augšu no zemes. Throwing light onto the underside of the roofs. Kas met gaismu uz jumta apakšējām malām. Okay.
The effect is that Panāktais efekts ir šāds. Jā, da jūs esat skatījušies? we celebrate the roof. Mēs svinam jumtu. The facades are not so important. Fasādi nav tik svarīgi. The facades will automatically have light which is reflected from the roof. Fasādi automātiski tiks apgaismot ar gaļu, kas atstarojas no jumta. And here you see the reflection Šeit jūs of the varat redzēt roof. atspīdu, jumta atspīdu. So it's one thing. In the evening, roof. Vakarā jumts, jumts, jumts. Okay. And to the south side again. Un arī dienvidu pusē tāpat. Tā, kolēģi, ja? Jā. I think it's good. Es Okay. domāju, ka ir labi. I think it's good. And here you can see the kind of reflections that we can anticipate. These are the ceramic panels which I presented at the last meeting. Tātad šie ir tie keramiskie paneļi, par kuriem runājām iepriekšējā sanāksmē, un te jūs varat redzēt atspīdu, un kāds apmēram izskatīsies uz tiem. Uplights integrated in the floor. Grītāji iebūvētās gaismas spīd uz augšu. And occasional lights in the underside of the roof. Un atsevišķas gaismas, kas ir jumtā. Okay. Bet tur, kur tie gaismekļi, ja tur cilvēks arī staigā? Do people walk where the lights are? Yeah. Yeah. Tas ir iekšā vai ārā? It's inside or outside? Yeah, this is outside. Ārā. Okay. Now, the main subject. Tātad galvenais jautājums. The energy concept. Enerģijas koncepts. This is very complicated. Tas ir ļoti sarežģīti. And very ambitious. Man ir liels ambīcijas. But the results of our analysis show that we can reach the targets which the government have set for the project. Aprēķina rezultāti rāda, ka mēs varam panākt tos mērķus, ko valdība uzlika šādiem projektiem. That is the most important thing to say today. We are under 25 kilowatt hours per square meter per annum. Un tas ir pats svarīgākais, ka mēs šobrīd atrodamies zem valdības noteiktiem 25. Actually, we will need hopefully under 35. Yeah, we are under 25. Jā, tātad mums vajadzēs zem 35, bet mēs esam zem 25 kWh jau uz šādu lielu projektu. That is hugely impressive. Un tas ir tiešām iespaidīgi. If you were to quote that at government level, they would be, wow. How do you achieve that? Ja jūs to teikt valdībai, tad viņi būtu ļoti pārsteigti, kā to vispār iespējams panākt. Okay. That is something that we should all be proud of if we can actually achieve it at the end of the day. Yeah? Ja mēs tā tiešām varētu dienas beigās izlemt, ka mēs spējam panākt šo ciparu, tad mēs varēsim ar to lepoties. That is combined heating and cooling load. Tas ir apvienojot dzēsēšanas un sildīšanas visu to enerģiju, kas tiek prasīta. The message I have given to the rest of the design team is if we can achieve a highly ambitious energy project in terms of heating and cooling, then we need to do the same with electrics. Ko es pārējiem dizaina komandai esmu teicis, ja mēs spējam panākt šādu rezultātu, tik labu rezultātu ar apsildi, tad mums tas pats ir jādara arī ar apgaismu, ar elektrību. Because I will show in a minute, if you look at our energy consumption, it is dominated by electrics. Jo, ja mēs skatāmies uz enerģijas patēriņu telpā, ēkā, tad mēs redzam, ka galveno daļu no tās sastāv tieši elektrība. Okay. You will know where Ventspils is. You know what the weather's like here. Yeah? Jūs zināt, kāds ir laiks Ventspilī? We know from this analysis temperature swings, we know about humidity levels. Mēs zinām par temperatūras maiņām, mēs zinām par mitruma līmeni Ventspilī. Wind direction. Vēja virzienu. And we know, you know better than I do, you have cold winters and only very moderate summers. Mēs zinām, ka šeit mums ir augstas ziemas un tāds vidēji silts vasaras. It never really gets too hot for a long period of time. Un nekad nav ilgs periods, kad ir ļoti karsts. And when it does, un ja nu ir karsti, the school is already closed and there are no summer concerts in the hall. Tad skola jau ir slēgta un zālē nenotiek vasaras koncerti. So we have a heating dominated project. Tāpēc mums ir projekts, kurā dominē apsilde. And only occasionally do we need to provide cooling. Un tikai dažkārt mums ir jāieslēdz gaisa dzēsēšana.
We do have an issue with sun. Yeah? Mums ir problēma ar sauli And nelielu, therefore we need to provide shading. tāpēc mums ir jānodrošina apēnojums aizsargāšana. We need to provide protection against the wind. Mums ir jānodrošina aizsardzība pret vēju, And also, the point was made at the last meeting, against ice and frost. kā arī pret salu un ledu apsaukšanu. In the summer or in the late spring, we have a huge advantage. We have relatively cool evenings. Vasarā un vēlā pavasarī mums ir šī lielā priekšrocība, ka ir relatīvi vēsi vakari. We can use that to our advantage. We can use it to cool the building down naturally in the evenings. Un mēs to varam izmantot, lai dabīgā veidā atdzesētu ēku vakaros. By opening the window. Atverot logu. Okay. Small windows. Secure small windows. Mazi droši logi. Okay. The outdoor conditions show us that we have a building which can be naturally ventilated for 50% of the year. Ārēji apstākļi liecina, ka mēs varam uzbūvēt ēku, kuru var dabīgi ventilēt 50% no laika visu gadu. Okay. You saw this slide at the last meeting. I don't need to elaborate upon it. Šo slaidu jūs redzējāt iepriekšējā sapulcē. I do need to talk about this one Bet par because šo ir jārunā. we need to agree that this is a sensible strategy. Mums jāvienojas, ka tā ir saprātīga stratēģija. This talks about comfort. Yeah? Šeit ir runa par komfortu. For a concert, a classical concert, where the audience is seated and the audience is wearing suit, tie, Klasisks koncerts, kur skatītāji sēž, viņiem mugurā ir uzvalka un kaklasaites, un viņi we will provide perfect indoor comfort. Šādā pasākumā mēs nodrošināsim lielisku iekštelpu komfortu. Maximum temperature 25.5 degrees. Maksimālā temperatūra 25,5 grādi. Okay, that is the basis for the sizing of the mechanical ventilation system. No šī ir atkarīgs ventilācijas sistēmas izmērs. Okay, the cooling equipment is based upon that. Dzēsēšanas aprīkojums tiek balstīts uz šīs temperatūras. When we have a standing audience, Kad mums ir pasākums, uz kurā cilvēks stāv kājās, then the temperature in the main hall will be higher. temperatūra lielajā zālē būs augstāka. It will not be 25. Nebūs 25 grādi. If you want 25, Ja vēlaties 25, then the ventilation boxes will be much bigger, the ductwork will be much bigger, tad ventilācijas iekārtām būs jābūt lielākām, trubām jābūt lielākām, and the operational costs of the building will be much higher. un arī uzturēšanas izmaksas būs lielākas. We do not recommend 25 degrees in the main hall when there's a small rock and pop concert. We say it's part of the audience experience to be a little warmer. Mēs neuzskatām, ka nelielos roka vai pop koncertos būtu jāsaglabā 25 grādi. Okay. Perfect. Protams, tā nav tā vieta. That is so important. Tas ir ļoti svarīgi. Because you automatically now are sizing the ventilation equipment for your project and not for a standard project. Jo šim projektam uzreiz tiek samazināts nepieciešamais ventilācijas apjoms. Okay. Now, the main ventilation equipment is at the moment at high level. Okay? Tātad galvenais ventilācijas aprīkojums šobrīd atrodas augstā līmenī. We treat the different parts of the building differently. Atsevišķām ēkas daļām mēs piemērojam atsevišķu So, sistēmu. there is a climate concept for the main hall, the small halls, the library, and the classrooms. Tad ir atsevišķi vides siltuma koncepcija lielajai zālē, mazajai zālē, bibliotekai, klasēm. We treat them separately because they have different demands, they have different occupancy levels, each of these rooms. Katra no telpām tiek apskatīta atsevišķi, jo ir atsevišķas vajadzības, dažādas biežums, cik bieži šī telpa tiek izmantot. In many countries, there would be a standard solution where a standard ventilation system feeds the whole building. Ļoti daudzās valstīs tiek izmantot vienota ventilācijas sistēma visai ēkai. We are not doing that.
Bet mēs tā nedarīsim. We will mechanically ventilate where we need to. Mēs mehāniski ventilēsim tās telpas, kur tas ir nepieciešams. And when we need to. Un tad, kad tas ir nepieciešams. The rest of the time we will naturally ventilate. Pārējā laikā šīs telpas tiks dabīgi veidināts, ventilētas. And mechanical ventilation is provided in different ways. Un mehāniskā ventilācija tiek nodrošināta dažādos veidos. When we have a larger room with a number of people, ja telpa ir lielāka un tajā ir lielāks apmeklētāju skaits, choir rehearsal, small hall, big hall, kora mēģinājums, lielā zāle, mazā zāle, then we connect to the mechanical ventilation system. Mēs pievienojam mehānisko ventilācijas sistēmu. But when we have a small room, bet ja ir maza telpa, 2 or 3 people, 2 vai 3 cilvēki, classroom, klase, 12 square meters, 15 square meters. 12-15 kvadrātmetri. Then we will have a decentralized ventilation and heating unit. Mums būs decentralizēta ventilācijas un apsildes iekārta. Which is located in the floor at the facade. Kas tiek iebūvēta grīdā pie fasādes. Huge advantage. Liela priekšrocība. We do not require any ductwork. Nav nepieciešams nekāda gabeļa caurules. Going back to the main mechanical ventilation system. Kas ir savienot ar galveno ventilācijas sistēmu. Okay. Huge advantage in the corridors. We have then less installation above the ceiling. Tā ir milzīga priekšrocība arī koridoros, gaitiņos, kur mums nav vajadzīgi tik daudz instalācijas virs griestiem. Okay. We have our earth ducts, of course. Mums ir tāda mūsu zemes caurvedvadi. And as part of the foundation system, un kā daļa no pamata sistēmas, we have piles. Mums ir pāļi. The piles are 20, 30 meters deep. Kas ir 20-30 metru dziļumā. Yeah. We have, I think we have about 100 or maybe more. Šķiet mums ir 100 tādu pāļu vai pat vairāk. They are required. Tas ir, tie ir pilnīgi nepieciešami. If they are going into the cold water of the ground, ja tie iestiepjas augstajā ūdenī zemē, then we should put plastic pipes in the piles. Tad mums tajos jāievieto plastmasas caurules. And pump water slowly through the piles. Un lēnām jāpumpē ūdens. In doing that, tā darot, we can provide all of the cooling requirements for the building. Mēs varam nodrošināt visu dzēsēšanas. No cooling towers at high level. Mums nebūs vajadzīgs dzēsēšanas iekārtas augšējos līmeņos. The ground provides the cooling. Par visu gādā zemi. If required. Ja nepieciešams, protams. And of course in winter we use the ground to help warm the building as well. Un ziemā mēs izmantojam zemi, lai palīdzētu uzsildīt, via the earth channels, which I spoke about at the last meeting. Arī izmantojot zemes kanālus, par kuriem runājām iepriekšējā reizē. Natural light, we've done an intensive study. I will show you that in a minute. Esam pamatīgi pētījuši apgaismojumu, dabīgo gaismu. Standard classroom. Parasta klases telpa. As you see here, there is no connection between this room and mechanical ventilation equipment under this ceiling in the corridor. Kā jūs varat redzēt, nav kāds papildus savienojums starp šo telpu un mehāniskajām ventilācijas iekārtām, kas ir virs. This is also hugely advantageous for the acoustics. Tā ir arī liela priekšrocība akustikas ziņā. Because any penetrations through the floor, the ceiling, the floor, or the wall are potential weak points in terms of acoustics. Jo jebkuri pārtraukumi, kas jebkuri sienā vai grīdā vai urbumi sienās vai grīdā, tas ir risks, potenciāls risks akustikas ziņā. Okay. I have better images in a minute. Occasionally, when it's a classroom for the orchestra and it's a little bigger, then of course there's connection to the main system. Tātad gadījumos, kad mums ir lielāka klases telpa, piemēram, korim, tad ir savienojama ar ventilācijas sistēmu. And in that case, instead of a decentralized ventilation unit, which is here, we have a traditional convector. Un šajā gadījumā mums tā vietā, lai izmantot šo decentralizēto ventilāciju, mums ir konvektors. You know what the convector is? It's a simple grill that you will see integrated in the floor. Šīs parastās restītes, kas ir grīdā. So this diagram shows clearly how the different room groups are ventilated or heated. Šajā diagramā var redzēt, kā atsevišķās telpas, dažādās telpas tiek ventilētas vai apsildītas.
Okay. And that is then carried on through the entire building. Yeah. Un tā tas ir visā ēkā. And this is an interesting diagram because it shows that the cooling is blue. Yeah, cooling is blue. Tātad dzēsēšana ir zilā krāsa. Your cooling demand is met entirely by the piles. We require 4,000 meters of piles. Tad dzēsēšana pilnībā nodrošina šie pāļi. Mums ir nepieciešami 4,000 metri. We have those as part of the structural project. Tie jau ir iekļauti projektā. So we take advantage for the cooling. Tāpēc mums jau ir priekšrocība dzēsēšanas jautājumā. For the heating, apsildei, our heating demand is already reduced by the optimum planning. Mēs to jau, šī prasības, kas ir apsildē, mēs jau esam samazinājuši līdz minimumam. But we connect the building to the district heating system. Bet mēs pievienosim ēku centrālu apkurē. Okay. And of course we use heating for space heating, for the domestic hot water and for the floor heating. Tātad mēs, protams, izmantosim apkuri ūdens sildīšanai, grīdas sildīšanai. There are two sections which show different modes of operation. Šeit ir divas daļas, kas parāda divas dažādas darbības veids. We have the mechanical mode mehāniskais and we have the natural mode. Un dabiskā ventilācija. Okay. This is a sketch section through the small hall, through the main hall with entrance hall and classrooms. Okay? Tad šeit var redzēt ieejas telpu, klases telpu un galveno zāli. Earth channel. Zemes kanāls. The fresh air. Svaigais gaiss. In summer slightly cool, in winter slightly warmer. Vasarā nedaudz vēsāks, ziemā nedaudz siltāks. Can be supplied straight to the main hall. Var tikt piegādāts pa taisno uz galveno zāli. Through the floor. Caur grīdu. Okay? Entering the hall very, very slowly. No problem with noise. Ļoti lēni iepūst telpā, nekāda problēma ar trokšņiem. It can also be introduced to the foyer. To var pievienot arī foyer. The air slightly warms. Vai pievienot? It can be introduced or it is introduced. Can. Var. Because we have options. Yeah? Jo mums ir iespējas dažādas. We can divert it straight into the main hall. Mēs varam laist iekšā pa taisnā galvenajā zālē. Mums ir alternatīvas. Or we can send it to the mechanical ventilation units. Vai mēs varam gaisu sūtīt uz mehāniskajām ventilācijas. Alternatīvas, Yeah. Just by switching. Vienkārši pārstāstot. Okay. The warm air rises in each of the spaces and is collected, and we then take the warmth out of the air. Tātad siltais gaiss paceļas augšā, un tiek savākts, un mēs... So when you see exhaust air escaping into the environment, un kad jūs redzat šo izplūstošo gaisu, kas iziet vidē atkal, we've already taken the warmth out of it. Tas vairs nav silts, mēs visu siltumu esam paturējuši ēkā. It is pure waste air, CO2. Tas ir vienkārši CO2, kas paliek pāri. Okay. We exhaust in the area of the skylight. Šis gaiss izplūst saules. Because we do not wish to see chimneys disturbing the sculptural form of the building. Jo mēs negribam, lai parādās kaut kādu skursteņu, kas traucētu ēkas skatu. So next to the glazed skylight you will see ventilation grills. Tāpēc blakus šim jumta virsgaismai būs redzams ventilācijas restes. These will face in two different directions. Kas būs vērsts divos dažādos virzienos. Avoiding problems of prevailing wind pushing or restricting the air escaping. Izvairoties no tā, ka vējš pūš atpakaļ šo gaisu. Now, we have undertaken detailed studies into daylighting. Mēs esam ļoti pētījuši arī jautājumu par dienas gaismu. In order that we can optimize the size of the windows, lai varētu optimizēt logu izmēru, if necessary reduce the cantilevers of the roof,
Ja nepieciešams samazināt jumta. And to inform on the choice of colours in the respective rooms. Tātad, lai the colours in the rooms? Krāsas. Tātad, lai šī gaisma. So when we talk about colour, tātad runājot par krāsām telpās, and I say that I would like to have a timber floor, un es gribētu koku grīdu, then I will go in this direction and not in this direction. Man izvēle būtu šī, nevis šī. Because of the reflection that I can create and the more light in the space. Tieši pateicoties atspīdumam, kurš rodas, un tad telpā ir vairāk gaismas. So when I talk about timber floors or timber doors or timber windows, runājot par koku grīdām vai koku durvīm vai logiem, this is the, then please think about light-coloured timbers and not dark, heavy timbers. Lūdzu, domājiet par gaisu krāsotiem koku materiāliem, nevis tumšiem. Tas ir gozos? Jā. Tas ir oak. Tas ir oak, jā. Jā. Bet tas nav dēļas. Tas ir dēļas. Ir dēļas? Jā. Masīvi. David, man jautājums ir platums. How wide is it? We need to decide. To var izvērt, tas ir jāizvērt, jā. Bet kāds labāk? Šāds vai platāks? What is better, this or wider? Es mājās ieliku. Not too wide, because then of course we produce a lot more waste. Yeah? Ne pārāk plats, jo tad mums būs vairāk pārpalikumu. Yeah? But not too narrow, because then it looks too domestic. Bet arī ne pārāk šauš, jo tad izstās vairāk, tā kā mājās. Bet man liekas, ka būtu svarīgi nodefinēt, kāds būtu optimāls, jā? Tāpēc, kā, piemēram, yeah, we will do. Es arī dzīvē esmu lēmis, vienreiz izlēmis nepareizi. Es izlēmu šaurāk, bet vajadzēja platāk. Jo, ja ir tāda nopietna būve, tad viņi labāk izskatās kārtīgs dēļas. Viņš, protams, ka dārgāks, jā, šaubanāms. Šeit arī nopietnas. Atgriezumu reku, mums ir šķeltas katlumā. I have an idea. So the results of the daylighting analysis automatically inform colours and materials. Tātad dienas gaismas pētījuma rezultātos jau automātiski tiek ņemts vērā krāsas iekštāpās izmantotās. When you look at the diagrams on the next pages, skatoties nākamajās lapās diagrammā, you should be looking for this colour here. Mums jāskatās šo krāsu šeit. That is what we are attempting to achieve on this project, okay? Tas ir tas, ko mēs vēlamies panākt šajā projektā. In excess of the German standards, in excess of LEED, yeah? We are trying to improve upon them. Kas ir mazāk nekā tiek prasīts Vācijā, pēc Vācu standartiem un LEED standartiem, mēs gribam būt labāk. Okay. Kas tas par standartiem? What's the LEED? Pardon? LEED. LEED is a global system for looking at the energy criteria for buildings, yeah? How much energy they consume, yeah? Vispasaules sistēma, kas skatās uz to, cik daudz enerģijas tiek patērēts ēkā. So again, if you were having a discussion with one of your colleagues, tas ir tam konkursam, ja? You can say we wish to exceed LEED, yeah? Ja jūs runājat ar kādu no saviem kolēģiem, jūs varētu teikt, mēs gribam pārsniegt LEED prasības, mēs gribam mazāk nekā ir uzstādījums. Okay. Future orientated targets for energy consumption. Nākotnē orientēt mērķi. Kas tas tāds bija? What's that? That's just an oak strip. Yeah? Tas ir vienkārši gabaliņš no ozora. With a white finish. Ar baltu apdaru. But tas ir alternatīva krāsā. It's an alternative color or what? 1 minute, I come back. Okay? So the building is in 3D model, and we have now looked at lighting levels in each of the rooms. Okay? Tātad ēka 3D modelī mēs esam apskatījuši gaismas prasības katrā no telpām. Based upon assumptions for floors, ceilings and walls. Kas balstīt uz pieņemumiem par to, kāds būs mums grīdas, kāds būs sienas un griezti. I assume that in a classroom we have a wooden floor. Es pieņemu, ka klastelpā mums būs koka grīda. We have white gypsum board walls.
Mums ir baltas ģipša sienas. And we have a white gypsum ceiling which is perforated for acoustic reasons. Un balti perforēti ģipša griezti akustisku vajadzību dēļ. Okay. Level 1. Pirmais līmenis. Of course it's dark in here. Protams, šeit ir tumšs, because there are no windows. Jo nav logu. Yeah? And in the storage rooms there are no windows. Un arī glabāšanas telpās. So we are looking at the lighting levels in the changing rooms or offices around the perimeter of the building. Tāpēc mums ir jāskatās uz izgaismojuma līmeni ģērbtuvēs un biroja telpās. We have very high lighting levels in the cafeteria because of course it has full glazed windows. Kafejnīcā, protams, mums ir viss izgaismots, jo tur ir pilnībā stikot logi. And the atria is bright because of the skylight. Un ātrijas ir gaišas tieši pateicoties lūkai. The library is bright because of the glazed facades. Bibliotekā ir gaišas pateicoties stikotajai fasādei. As is the green room. Tāpat arī green room. This is normal, that you have a drop-off in daylight between the facade and 6 meters from the facade. So you shouldn't worry about that when you see it. Ir normāli, ka gaismas līmenis krītas 6 metru attālumā no fasādes šajās telpās. Most of you place your desks close to the facade anyway when you're working, yeah? Lielākā daļa no jums droši vien ir galdus tik un tā novietot tuvu pie fasādes, pie logiem. Okay. So we have undertaken studies to the entire building, and we come up with a series of recommendations. Tātad esam pētījuši situāciju visā telpā, un mums ir kādi ieteikumi. We have a daylighting factor greater than 2% around the entire facade. Mēs vēlamies panākt dienasgaismas faktoru lielāku par 2% visā apkārt visā fasādē. Great. Perfect. Tas ir ļoti labi. There are two difficult rooms. I show ir divas sarežģītas telpas. Show you those now. Here. 3, sorry. 3. It's because the roof cantilever here is quite large. Tāpēc, ka jumta pārkara šeit ir diezgan liela. We will make the windows there a little wider. Tas ir par telpām. What kind of classrooms. Classes. And again, Mr. Lemberg's exactly here in the recommendation it says Andres should think about which rooms require less daylight, and we use those 3 rooms. Tāpēc šeit mūsu ieteikumos ir, ka Andrim vajadzētu apsvērt, kurās telpās ir nepieciešams, tās būs klases telpas, kurās ir nepieciešams drīkst pieļaut mazāk gaismas. What it also says is that I can make the windows a little wider. Instead of 1 meter, I make them 1.20 meters. Mēs varam arī izveidot lielākus logus tā vietā, lai būvētu metru, bet varam veidot 1.20 metru platumu. What it also says that in the library or in the green room or in the library green room cafeteria, there is a danger of glare. Tāpat laikā bibliotekā, kafejnīcā un grīnrūmā ir šī problēma, šī bīstamība, ka varētu veidoties atspīdums. Therefore, we will work with curtains or blinds inside. Tāpēc mums būs nepieciešami, mēs varētu strādāt ar aizkariem vai žalūzijām iekšpusē. Okay. This is really interesting. Šis ir ļoti interesanti. This is looking at each one of the rooms. Yeah? Šeit tiek apskatīta katra telpa. What you can see for the main hall, we have no heating load. Kā mēs varam redzēt, minimum. Lielajā telpā, ka mums nav nepieciešama apsilde, ka tā ir pavisam minimāla. The reason for that is because there's no heat loss. Jo nav siltums zudums. We are surrounded by classrooms. Mums visapkārt ir klašu telpas. We have a cooling demand. Mums būs nepieciešama dzēsēšana. Of about 12 kilowatt hours per square meter per annum. But that is a worst case scenario. Apmēram 12 kWh uz 1 kvadrātmetru, bet tas ir ļaunākā gadījuma scenārijs, ja viss ir tas. We are assuming use in the summer months. Mēs pieņemam, ka būs šī atdzesēšana jāveic vasaras mēnešos. Andres won't use the hall in the summer months. Bet vasaras mēnešos Andres nelieto zāli. So you can assume that the red and the blue, or the blue will be less. Tāpēc varam pieņemt, ka šī zilā sadaļa būs vēl mazāka. Now I need your help. Tagad vajadzīgi jūs palīdzību.
That looks horrible in comparison. Šis izskatās briesmīgi salīdzinājumā. Stage lighting. Tā ir skatuves apgaismošana. Theatrical lighting. Teātra gaismas. Architectural lighting. Arhitektūra apgaismojums. We need together to choose highly efficient lights in order that we can reduce that. Mums kopā jāizvēlās, kāds ir vislabākais apgaismošanas, kāda ir labākā apgaismošanas metode, lai samazinātu šo elektrības patēriņu. Or the podium. If you move all of the risers exactly at the same time, Vai podijums, šie pakāpieni, ja tie visi tiek pārvietoti, kustināti vienlaicīgi, you will automatically have a high electrical demand. Būs ļoti augsts enerģijas patēriņš. If you move them separately, more slowly, Ja tie tiek pārvietoti, kustināti katrs atsevišķi vai lēnāk, this will be reduced. Šis samazināsies. Okay, so in proportion, the electrical loads look very high at the moment. Tātad proporcionāli šis elektrības daudzums nepieciešamais izskatās ļoti liels. In all rooms. Visās telpās. The small hall, the reason the heating demand is high, or relatively high. Mazajā zālē tas iemesls, kāpēc šī apsildīšanas nepieciešamība izskatās tik liela, relatīvi lielāka. We are at the facade, so there is heat loss through the walls. Jo mēs esam tieši pie sienas un ir siltums zudums. Which needs to be compensated. Kas mums ir jākompensē. Okay. Then the atria, of course the electrical load in the atria is much less. Foyer, protams, elektrības patēriņš šeit ir daudz mazāks. We have no formal performances. Jo mums nenotiek šeit nekāds No uzstāšanās. stage lighting, no theatrical lighting. Nav nepieciešams apgaismojums, skatuves apgaismošana. Only architectural lighting. Tikai arhitektūra. Izgaismojuma telpā. And then the smaller rooms, very little, well, no cooling. Un mazajās telpās nekādas dzesēšanas. The larger the windows, the larger the heating demand. Jo lielāk logi, jo vairāk nepieciešams apsildīt. Okay. The results, together, heating and cooling less than 25 kilowatts. Rezultātā Not 35, 25, which is great. Kopā apsildi un dzesēšana ir 25 kW. Tas ir ļoti labi. Ne 35, bet 25. Okay. And that leads very nicely into materials. Un šeit mēs varam uzreiz pāriet pie materiāliem. Corridor. Gaiteņi. Gaišanis. Classroom. Telpa. Canvas clear? Yeah? Okay. The two walls are not parallel. Divas sienas, tās nav paralēlas. 2 of the 4 walls require curtains. Divām sienām šeit būs nepieciešama aizkara. In order to give a degree of acoustic absorbency. Lai akustiski noslēgtu telpas. The ceiling will be perforated acoustically. Griezti būs perforēti. Plasterboard, white. Balts plasmas. This is a lamp suspended from the suspended ceiling so that we can light the indirect and light direct. Okay? Šī ir gaisma, kas ir iekārta zem griestiem, lai mēs varētu izgaismot uz augšu, gan griestus, gan uz leju. Entrance door. Ieejas durvis. Solid timber. Koks. Pilnkoks. Next to the door, a glazed side light. Blakus durvīm stiklota mala. I don't knock on the door to see if it's being used. I look through. Yeah, I do not disturb a lesson. Okay? Es neklāvēju pie durvīm, lai saprastu, vai telpā kāds ir, bet es paskatos pa stiklu, lai netraucētu klases telpā norisošanu. Timber element. This is the window. Koka elements šeit ir logs. The window is triple glazing. Logam ir trīskāršs stiklojums. And single glazing, forming a box. Yeah? Tātad izveidojuši kaste. Perfect acoustically. Ideāli piemērot akustikas vajadzībām. In the box we place the sunscreening. Starp stikliem tiek ievietots žalūzijas. In order that it's not affected by the wind. Lai tās nevarētu vējš ietekmēt, nevarētu kustināt. That's really good. Okay, really good. That is the window board. Šeit ir palodze. That is at 40 centimeters. 40 centimetri. In order that you can sit on it. Lai uz tām varētu sēdēt. Piece of fixed furniture. Okay? Tā ir kā mēbele telpā. And this is the floor grill.
Un šeit ir grīdas providing that fresh, warm air. Pa kurām ieplūst svaigs gaiss. Now this is really important, and this is where we need to come further now, Andres, okay? Un tas ir ļoti svarīgi, kur mums jāvirzās uz priekšu. These walls are holy. Šīs sienas ir svētas. You're not allowed any installations in the walls. None. Uz sienām, pie sienām neko nedrīkst ierīkot. No electrical cables in the side walls. Nekādi elektrības kabeļi sienās. Because they will risk sound transmission between this and the adjacent space. Okay? Jo tad mēs riskējam ar sabojāt skaņas izolāciju. So, plugs, sockets, switches, either here or here. And in the task order, we currently say that the switches and plugs are not allowed in this wall. Gaismas slēdži, kontakti, viss pie sienas, kur ir loks. We need to revisit the task order, okay? Un mums ir vēlreiz jāapkopo. Okay? Problēma ka darba uzņēmumā ir aizliegts likt ārsienām šīs slēdžu un rozetes. Mūsu gadījumā šīs ir tās divas sienas, kur mēs viņus varam izvietot. Nu tad jāliek pie durīm loģiski, ka taču neies ar bateriju līdz motām. Izstāsts, ka vajadzēs gan tur, gan tur. Also, any cables or water supply or ductwork has to run here in the corridor. Visiem kabeļiem, visām cauruļvadiem, visam ir jāatrodas koridorī. Nothing goes this direction in the classroom areas. Nothing. Un nekas nedrīkst atsties klašu zonā. Okay? And that is the instruction that we have given to all engineers. Okay? Šo instrukciju mēs esam nodevuši visiem inženieriem. That's the corridor, door, timber, glazing, concrete wall, 30 centimeters thickness. Koridors, durvis, stikls, betona siena, 40 centimetri. To the corridor, no plaster. Koridorī nav apmetums. Nav apmetums, jā. Just spachtel. Spachtels, jā. And paint. Un krāsa. Okay. To the classroom, the acoustician demands plaster. Klasēs akustiķis pieprasa apmetumu. But we propose only using plaster where we need it. Bet mēs ierosinām to izmantot tikai tajās vietās, kur tas tiešām ir nepieciešams. And we propose that the difficult corners, the concrete corners, which are not normally, they're not normally nice, yeah? Un šie betona stūri parasti nav jauki, viņi neizskatās glīti. We cover them with the door frame. Šeit mēs varētu ierīkot durvju rāmi. Okay. Therefore the door sits forward. Yeah? Tādā veidā durvis ir tā kā priekšā, iznāk uz ārā telpai. Okay. David, ja pa koridoru iet sievieti uz augstupēžu kurpēm un metāla. High heels walks down the corridor. No problem. No problem? No. Acoustic isolation between corridor. I'll show you in a minute. I'll show you the floor. Jautājumā. Imants, jā? Tagad ir moderni kā taisīt betona sienas bez apmetuma, bet kvalitāte Latvijā nav laba, un tad tādās jaunajās ēkās viņi izskatās diezgan problemātiski. Nav smukti. Tikai betons? Tikai betons, špaktelēts krāsot betons. That's why I say špaktelēts. Bet tie ir iekšēji koridori, kas ir skolas daļā. Tā nav publiskā zona. Industriāla ēka. Nav labi. Valsts dienas izskatās pēc pervētas morstāvām. Ja izskatās slikti. Tev ir krāsās, ja viņi nav apdevās. Aizbrauc. Tā ir apsies visas koncertzāles tikai tā. Kur tas atnācis? Koncertzāle vai uz rūpnīca? Nē, ir dažādas lietas. Es sapratu, ka tu domā, ka noņem veidi un tādu patstāju. Nē, tieši plika siena. Nē, kādreiz jau kā darīja. Apmetējs nogāja un tā špaktelētājs pēc tam gāja. Un nošpaktelēja visu, ka bija pilnīgi tīra. Un jābūt bija tā nošpaktelētam, ka tu uzklāja krāsu, ka to neredz vairs.
Tā jābūt. No krāsotas, es saprotu. Es pats esmu špaktelējis. What I would like to do, I appreciate that even with spachtel and paint, it will not be perfect, okay? But we have the contrast. The contrast between the concrete and the cupboards. The cupboards provide a perfect finish. The door frames, perfect. And it's that contrast which I think is interesting architecturally. Šis kontrasts starp betonu sienu krāsoto un skapjiem, kas ir gludi taisni, un tad šis kontrasts ir ļoti skaists. Imant, būs tāds variants bija poliklinikā, tur mēs izbrāķējam taisa šitādu variantu. Citādi ir uztaisīta Saules muzikas skola jaunā. Tīri noņemt vēļņi un tāds betons izskatās. Tāds izņēmums dienests ir, visu tādu uztaisīt. Tā ir krāsots. Redus dienests pastāvīs. Tas jāmēram tas pats, kas bārdi lokas. Un cerēt, ka būs gudāk. I presented at the last meeting, I presented the ceramic elements. Kolēģi. Tātad iepriekšējā sanāksmē runājam par keramikas elementiem. Here are the ceramic elements. This is a plan, yeah? Šis ir plāns. Triple glazing, sunscreening, single glazing, window opening. Loks, trīskārš stiklojums, žalūzija, viens stiklu kārta. Ventilation opening, manually operable. Ar roku vienkārši atverama ventilācijas zona logā, ventilācijas loks. Connected to the decentralized ventilation unit. So when you open this, that switches off automatically. Tātad, kad jūs savienot ar šīm ventilācijas iekārtām grīdā, tad, kad jūs atverat logu, šīs ventilācijas iekārtas grīdā automātiski izslēdzās. And Andres, you open this and the acoustics are different, yeah? Andri, jūs atverat logu un akustika mainās. Pavisam vienkārši. We can put a damper in here to reduce the amount of disturbance from outside, but it will not be perfect, okay? Perfect acoustics when this is closed. Ideāla akustika ir tad, kad loks ir aizvērts. Okay. Window frame. Loga rāmji. Obscuring, hiding pipework, ductwork, okay? Kas noslēpj caurules un kabeļus. And again, the question last time, where do you put the rainwater pipes? Atkal jautājums pagājušais bija, kur mēs liekam lietas noplūdes. They're not in front. Tās nav priekšā. We place them in the gap. Mēs tās liekam šajā starpā. Okay. And of course they're heated. Un, protams, tā tiek apsiltīts. To reduce risk. Bet jāprēķina veikti par to nokušņu daudzumu. Do you have those, how many rain is there in Ventspils? Yesterday we met with, not Fritex, EP, yeah? Yeah. And together with them we will now identify exactly where the pipes are and how many, okay? Tad par to mēs vēl runāsim, kur tieši atrodas šīs caurules un cik daudz tās ir nepieciešams. Man interesē ekstrā gadījums, lai ēka nenoplūst, bet lai tas viss ir pāri bortam uz ielas. Nekas nenotiek. Section through the room looking towards the window. So I'm looking now towards the window. Tātad šeit mēs redzam, kāds ir skats, ja mēs skatāmies uz logu, no telpas uz logu. Floor build-up, 22 centimeters to 24 centimeters. Grīda 22 līdz 24 centimetri. That provides acoustic isolation between the rooms. You see that here? Skaņas izolācija telpai. This floor is separate from the floor in the next room. Šī grīda ir atsevišķa no grīdas blakus telpā. Plasterboard walls. Ģipškartona sienas. 47 centimeters wide. 47 centimetru platumā. 3 layers of plasterboard to each side. 3 kārtas. 65 dB. Katrā pusē. Okay? The required acoustic separation. Okay? So the walls are thick. Tātad sienas ir biezas. Okay? And now you see nothing is allowed to go through that plasterboard. Nothing. Okay? Un caur šīm sienām nekas nedrīkst iet, nekāda kabeļa, nekas. Here you see the window. Šeit jūs varat redzēt logu. With the sun screening. Ar žalūzijām. And here you see the operable ventilation element at the side.
Un šeit atveramais ventilācijas elements sāna. And the window board at 40 centimeters upon which you can sit. Un palods 40 cm augstumā, kurš var sēdēt. What I would recommend is the following. Ko es gribētu ieteikt? I would recommend that we build a mock-up, one-to-one, in the next months, here in Ventspils. Plasterboard, windows, floor, and we make the decisions on the basis of the mock-up. Is that the right timber? Is that the right colour? Yeah? Is the window board thick enough, or should it be thicker? Yeah? Izveidot tādu kā paraugu šeit pat Ventspilī ar maketiem, ar šiem materiāliem izmantotiem, vai sienu biezums ir pareizais pietiekamais, vai grīds ir pietiekami biezs, vai materiāli ir pareizi atbilstošie. Bez tam izmēģināt uz skaņu? And afterwards we check the sound. Not necessarily the sound. Tikai visual. Yeah, visual. Plasterboard room, 12 square meters. We can fix the windows, we can fix the doors, we can fix the floor, we can fix the lighting. Mēs varam ievietot gan logus, gan durvis. Pareizi. Nacionālajā bibliotēkā tādu uztaisīt. Tas ir ļoti slikts. I think it's sensible because we have so many rooms, they're very similar. Manuprāt, tas ir saprātīgi, jo mums ir tik daudz Kolēģi, atbalstam? Jā. Labi. Ejam uz priekšu. Great. Okay. Pūkstens aviens, jā. Abloktais, ka 2 stundas. We need to talk about the decentralized ventilation units. Mums jārunā par decentralizētajām ventilācijas iekārtām. Here you see a vertical section. The window board, the window, the ceramic panel in front of the facade, okay? Šeit tā vertikāls skats, logu palodze, logs, loga malas un fasādes. Here is the decentralized unit. Šeit tā decentralizētā ventilācijas iekārta. Supplying fresh air, kas piegādā svaigu gaisu, warmed air to the room. Sasildītu telpai. Or exhausting air to the outside. Vai arī izlaiž gaisu ārā. These units 1 meter 20 by 80. Šīs vienības 1,20 m x 80. They work very simply. Strādā ļoti vienkārši. They have an electrical connection and they have a water connection. Ūdens savienojums un elektrības savienojums. For 30 seconds, uz 30 sekundēs, they suck in air. Tās iesūdz gaisu 30 sekundēs. From the outside. No ārpuses. They warm it. Sasilda. They filter it. Izfiltrē. And they release it into the room. Un izlaiž telpā. 30 seconds later, the process reverses. 30 sekundes vēlāk process iet otrā virzienā. And they blow it out. Okay? Un gaiss tiek izpūsts. Here, there is a small heat recovery element. Šeit ir mazs siltumu atjaunojošs elements. That means when they release air, it is just waste air and not warm air. Tas nozīmē, ka tas gaiss, kas izplūst ārā, ir vienkārši tīrs gaiss, plīts gaiss, nevis siltais gaiss, lai mēs nezaudējam siltumu. These are super efficient. Tas ir ļoti efektīvi. They've not been used in this country before. Latvijā nekas tāds vēl nav bijis. Okay? They've not been used that much anywhere before. Tik plaši izmantot šī metoda nav jebkur, vispār nekur nav tik. This is pure innovation. Okay? Tā ir pilnīgi inovācija, jauninājums. They only work in the small rooms. Šī sistēma darbojas tikai mazās telpās. Okay, so a room with 2, 3, 4 people, no problem. Telpā, kur uzturās 2, 3, 4 cilvēki, nekāds problēmas. But a room with 20 people, it doesn't work. Bet telpā, kur ir 20 cilvēki, šī sistēma nestrādās. It becomes too noisy. Ir pārāk rokšņēni. Okay? I have one problem. Man ir viena problēma, which I am attempting to solve right now with the acoustician. Ko es gribu drīz jau atrisināt ar akustiķu palīdzību. If Andres stands here, ja Andres stāv šeit, on this particular point, tieši šajā punktā, there is the risk of noise. Ir trokšņa risks. I have to solve this problem. Man ir jāatrisina šī problēma. Okay? Jānoliek gultu. Bet lēnai sēdēšanai.
That was the first response of the acoustician. A nice big chair. But we solved the problem, okay? I keep you informed. Jā, mēs atrisināsim šo problēmu. Okay. So now you see. The windows 1 meter wide. Logi metru plati. In critical areas increase to 1 meter 20. Problēmas zonās palielināt līdz 1,20 m. The ventilation panel directly behind the ceramic. Ventilācijas panelis tieši aiz keramikas paneļa. The ceramic panel acting automatically as a security grill. If the ventilation opening is open, no one can enter the room because the ceramic panel is there. Okay? Keramika šai gadījumā gādā arī par drošību, jo ja tiek atvērta šī ventilācija tiek atvērta, tad neviens netiek iekšā telpā, jo priekšā ir keramika. So now, I hope that makes sense. Last time we discussed the ceramic. Tad iepriekšējā reizē mēs pārunājām šos keramikas apdari. We discussed the gold roof. Zelta krāsas jumtu. And now we've just discussed in detail the windows. Un nu esam pārunājuši arī logus detalizētāk. And we made a proposal for the plinth. Un mūsu ieteikums par šo cokolu. We are now looking in this direction towards the door. Okay? Šobrīd mēs skatāmies šādā virzienā uz durvīm. The timber door, the vision panel to the hallway. Koka durvis, stiklu caurskatīšanai. The suspended light. Apgaismojums iekārtās. Not here. Here, 70 centimeters below the ceiling, so that you reflect light off the ceiling. 70 centimetrus zem griestiem, lai gaisma tiktu arī uz griestiem vērsta. Kāds bija griesta augstums? What's the height of the ceiling? 340. 340. No, 270. Yeah. Es uztraucos metrs. Two ceilings. Griesti divās kārtās. Plasterboard ceiling, just like this one. And then the perforated plasterboard, just like this one. Okay? Pirmā kārta griesti tādi kā šie, un otrā kārta perforēti, jā. Curtains at the side, yeah? Aizkar stānā. The perforated ceiling will not go all the way to the wall, yeah? Perforētie griesti nebūs līdz pat sienai. So you will not see the Schienen. What's the Schienen? Šūs. The rails. Jā, sliedes nebūs vecākas. Okay. Aizkars sliedes, jā. This element is interesting. This is timber. Šis elements ir kokmateriāls arī. In this location, above the door. Virs durvīm. Because that is where we're coming. You see that here? Here we will occasionally need to come through the wall. Jo šeit reizēm būs jāiet cauri, kā kāpēc vai kas tam līdzīgs. Standard situation. Standard situācija. No ventilation system, only the decentralized. Nekāda ventilācijas sistēma, tikai decentralizēta. Only cables and water pipes go through this wall. Kābeļi un ūdens caurules ir tikai augšpusē. And in order to get to the switches, un lai nokļūtu pie slēdžiem, I come through that panel above the door. Yeah? Mēs ejam cauri šim panelim virs durvīm. In the corridor, 270 high. Koridori 270 augstums. Timber door, storage cupboards. Iegūvētie skapji. Ceiling is open here. Griesti šeit ir atvērti. So that you can, on a ladder, you can go in and move the cables, take cables, add cables. Yeah? Tāpēc uz kāpnēm uzkāpjot, mēs varam strādāt ar kabeļiem, mainīt tos, labot. Reducing the need for revision openings in the ceiling. Samazinot nepieciešamību pēc lūkām griestos. Okay. At level 3, Trešais līmenis. We have less space in the corridor. Mums ir mazāk vietas koridorī. Okay. The ceiling is at the same height, but we have less space above the ceiling. Griesti ir tikpat augsts, bet mums virs griestiem ir mazāk vietas. So physically it will feel the same space, but we have less space for the ductwork. Okay? Fiziski mums ir tāpat, ir tikpat daudz vietas, bet mazāk vietas tieši kabeļiem. Just quickly. Pavisam ātri.
To give you an overview and an introduction to the next presentation. Lai jūs saprastu īsumā par to, kas būs nākošajā prezentācijā. Materials. Materiāli. Plinth, outside, and inside, public areas. Un iekšā publiskās telpas. Stone. Bet tur nebūs problēmas ar flīģelu, viņš ir nelīdzens. Well, there be problems with that. It's not even. It's actually advantageous in outdoor areas. It reduces risk of slippage. Ārtelpās tā ir pat priekšrocība, ka viņš ir... Nē, iekštelpās flīģeles. Not with that. Not with that. Viņam jau lieli transporta riteņi tam būs. It's with the wheels. But that's a question for the joints. Nu jā, tur būs jautājums par to, kā tiek savienots šis plāksnes šuvē. Stone. Akmens. In the administration, classrooms, changing rooms for the soloists, conductor. Klasēs, ģērbtuves telpās, administrācijas telpās. Wooden floor. Šādas koku grīdas. Ideal for acoustics. Ideāls variants akustikai. In the concert hall. Koncertzālē. Wooden floor. Koka grīda. Second hall. Otrajā zālē. We have our adjustable floor. Mums ir mūsu pielāgojumā grīda. And in kitchen and wet areas, toilets. Virtuvē un mitrajās telpās toaletes. Tiles. Flīzes. Okay. So we choose then the color of the tiles, the size of the tiles together. Tad mēs kopā izvēlēsimies flīžu izmēru un krāsu. The lobbies, entrance lobbies to the main hall. Uzgaidāmās telpas ieeja galvenajā zālē. Carpet. Pakvājs. For acoustic reasons. Akustikas vajadzībām. And then the same on the upper floors. So we try to reduce the amount of materials. Yeah? Tas pats arī augstākos stāvos, jo mēs cenšamies samazināt materiālu dažādību. All classrooms, same floor. Visās klašu telpās viena tā pati grīda. All classrooms, same walls, same ceilings, same doors, same windows. Tādi paši logi, durvis, griesti, sienas. And the last point is the transformation of the hall. Iepriekš pēdējā piebilde ir par zāles pārveidi. Transformāciju. From concert use no izmantošanas koncerta to flat floor. Slīzenai grīdai. We know that that works. Mēs zinām, ka tas ir iespējams. You asked me, however, a simple question. Jūs tomēr man uzdevāt jautājumu. How wide are the joints when the floor is flat? Cik tātad plats ir šīs savienojuma vietas, šīs brīvās vietas, kad krāsa 3 millimeters. 3 millimetri. The floor, when it's flat, is perfect for a banquet, perfect for a New Year's ball. Kad grīda ir līdzēm, tā ir pilnībā piemērot ideāli priekš banketiem, priekš jaunā gada pasākumiem, ballēm. No concerns. Nekāda problēma. But for an international dance competition, bet ja mums ir starptautiski deju sacensības, the problem is not the joints. Problēma pat nav šīs spraugas. The problem is the floor is not a sprung floor. Bet tas, ka šī grīda nav masīva grīda. Elastīga, jā. So if you have European dance championships, ja jums ir Eiropas deju sacensības, you will need to hire a sprung floor that you lay over the top. Būs nepieciešams uzklāt vēl vienu grīdas kārtu, pārklāju, kas būtu atspērīgāks. We checked with the International Dance Federation. Mēs esam runājuši ar Starptautisko deju federāciju. That's what they recommend. Tas ir tas, ko viņi iesaka. Uzliekamo grīdu. Then the chairs. Tātad krēsli. Jā, vēl pie tā deju grīdas. Mēs arī interesējamies. Viņi saka, ka tas arī netik daudz ir, lai nodrošināt to, bet kad ar tiem dejotāju apaviem viņi sabojā reāli parketu grīdu, ka viņi liek to uzliekamo grīdu arī pēc tā, ka ļoti daudzās zālēs viņi vienkārši neļauj dejot uz tās parketu, kas ir. Viņiem speciāls uzliks uz papiežiem, dejotājiem. Speciāli apaviem. Es nu, ka nē, viņi jau var uz dabīgi parketu dejot, tad viņi tam dejo.
Bet, protams, viņš runā par tāpat kā basketbolā, tā grīda ir, ja tādas es tādas nezināju, ja tās ir prasības, tas vienkārši, lai kājas savzēt dejotājiem, ka viņiem ir, ceļus potības nebojā. Skaidrs. Ok, jā, svarīgi zināt, lai mēs zinām, ko mēs darām. Okay, because of the dimensions, because of the dimensions of the system, the floor system, then we are restricted with the height of the chair, the backrest. Yeah. Šīs tāda dimensijas mūs ierobežot krēsla augstumā, cik augsts mēs varam krēslu atļauties. I have not seen this until this morning, okay? Es šo krēslu nebiju redzējis līdz šim rītam. I have a copy. Man ir kopija. And my copy is still in transport. Man kopija joprojām tiek vēsta. Okay. So, but this is a basic system. Bet šī ir vienkārši pamatsistēma. And we can adapt the system to suit this project. Un mēs varam to piemērot, lai tā būtu mums piemērot šīm projektam tieši. Colors, details. Krāsas, detaļas. More importantly, acoustic back. The acoustician says no. This has to be timber. Akustiķis saka, nekādā gadījumā tam jābūt kokam. The question then is how much is timber? All of it or to here? Jautājums, vai koks ir viss cauri vai līdz šim? And again, those are the issues that we should develop together so that we have a Ventspils chair at the end. Šie jautājumi, ko mums jāpārspriež kopā, lai mums beigās ir Ventspils krēsls. The material is horrible. Materiāls ir briesmīgs. But this isn't horrible. Bet šis nav briesmīgs. This is great. Šis ir brīnišķīgi. This is really great, okay? Totally natural. Pilnīgi dabīgs. Natural dyes, yeah? Dabīgās krāsvielas. The best company in Europe, okay? Labākais uzņēmums, labākā kompānija Eiropā. Royi from Munich. No Münchenes. Something in this direction. Kaut kas šajā virzienā, es domāju. Something that changes its appearance. The closer you get, the more interesting it becomes. Kaut kas maina tos, kā tas izskatās. Jo tuvāk tu nāc, jo interesantāk tā krāsa šķiet. Okay. The question is, how do we do the corners? How do we do the edges? Jautājums ir par stūriem, kā mēs tos apstrādājam. And that is what I would like to develop with Rohi in the next weeks. Okay? To es gribētu pārunāt ar šo uzņēmumu nākamajās nedēļās. So you have this chair now. Tad mums ir šis krēsls tagad. I will prepare a cover. Es sagatavošu pārvalku. And we discuss the cover and we discuss the timber back. Mēs pārunāsim par pārvalku un koku sagumu sienēm aizmugurē. We discuss the color of the metal elements. Metāla elementu krāsu pārunāsim. This is horrible. Tas ir briesmīgi. I don't like that, Alice. Man nepatīk. The metal plate on the inside. Man ir ļoti daudz ko teikt par šiem krēsliem. I have a lot to say about these chairs. Nē, mums šie krēsli, mums ir 6 gadi tieši šitādi, mums ir jūras vārtos balkonā. We already have such seats in jūras vārti in the balcony. With exploitation excellent, everything is excellent, but this is the cheapest version. And I see this kind of chairs only in balcony, not in the main hall. Good. The other thing we've asked is the digital signage in the rear of the chair. Yeah? Jautājums vēl ir par digitālo uzrakstu krēsla aizmugurē. That was your request last time. Tas bija jūsu jautājums iepriekšējā reizē. So once I have materials, I will send them through to Alice, okay? Līdz, ko man būs materiāli pieejami, es tos nosūtīšu. Mēs arī apzinājām, nevienu koncertu zāli nav aprīkota šobrīd ar digitālo panelu krēslos. Jā. Ir aprīkots teātri, repertuāra teātri, opera teātri. Šādas sistēmas izmaksas ir, mēs konsultējamies arī ar mūsu operu apmēram 600,000 eiro. Un plus ir pamatīgi izdevumi katra konkrētā uzveduma adaptēšanai un tulkošanai, jo viņi būtībā ir jāatdzējo. Viņi nevar mehāniski tulkot tulks, tehnisks tulks. Jā. Līdz ar to šādas sistēmas izmanto tikai repertuāra teātri.
kas iestudē izrādes, un tā kā koncerta zālē ir vienbalstīga rekomendācija atteikties no šo. Negatīvs rezultāts. Ja mēs gribam, ja mēs, teiksim, ir koncertu uzvedums, mēs varam esošo sistēmu, kas ir jūsu vārtos, varam piekārt tur, uz skatuves, jo koncertu izvedumā nav darbība. Jā. Finish? No. Mums laiks nav vairāk. Aldis. No, which width? This is 53, Aldis. 530 millimeters. 530 millimetru platums. Can I reduce to 510? Vai var samazināt platumus 510? No. It's not that generous. I didn't ask you, okay? It's not that generous. It's not Man jau jūs vārtos jau žaketi ņukājies, kāpēc. This is standard product, David, if you... No. Kāpēc noslausim līdz galam, kāpēc 510? Why do you want to reduce it? Because at the moment I have between 510 and 530 millimeters in planning. Jo šobrīd plānā ir 510 līdz 530. But that was only drawn, and now I have the physical Bet tas bija object. tikai zīmējums, tagad man ir fiziskais tēls pats. 510 is going to be a little narrow, yeah? Aldis, 530 is better. Yeah. Jā, šķiet 510. Even for me, and I'm skinny. Jā, tad zīmējumā rasē mums tik vajadzētu 510. Nē, nu toreiz mēs izgājām savu ļoti detalizētu. Nu viņš saka 510 vai 530? Nē, viņš pats šobrīd saka, ka viņš jūt, ka 510 ir pa šauru. Pat viņa, Viņam. Kā kals nav. Nu, ko tas maina, vietas skaitu maina? So does it change the place of seat, how many seating we have? Hopefully not. That's what I need to check, and I'll report to you. Give me a day or two and I check, okay? Dienas vai 2 dienu laikā es pārbaudīšu. 510 is too narrow. Es jau uzreiz to teicu, mēs toreiz izgājām TV pamatīgi caur. Ja mēs mainām no standarta produktu, noejam, tas veids mums sāk atkal sliktāk rezultāti, lielāks izmaiņas. Aldis, what do you think? Is it high enough? When you sit in it, is it high enough here? It's high enough, it's very comfortable, it's very safe in exploitation. Yeah. It's very good service. Everything is excellent. Only the question about material, what you offered for us. Yeah. Because they are using special materials for it's okay. Yes. Yeah, that's checked already. That's fine. That's checked. Yeah, it's also the wear and tear. That will survive the wear and tear. Mēs dod saviem materiāliem 30 gadus uz materiālu eksploatāciju. Tur ir vesels strīdi, kas tur vienkārši jāpārvalda, tas materiāls. Tas leģis pareizs ir atšķirās? Protams, jūs vārtos ļoti ērti. Kuru nesabaldu? Tur kāds mans leģis, ja? Precīzi tiepaši krēslu. Tikai drusciņi citu modifikāciju. Mums ir ar koku aizmugurītēm, kas jau... Tas cits stāsts, jā. Tas ir... Principā tas pats produkts. Jā. Labi. Paldies, Dievi. Labi, lūdzu, kas bija jautājums kaut kāds? Lūdzu. Ej apsēties. Tik nesalauz. Viņi būs tāds visu, tagad mums ir jūsu vārtos, viņš ir savs modelis. Lūdzu, kolēģis, kādi jautājumi? Daiga, lūdzu, tev. Tur dēļas pasakīs Latviju. Dēļas Latviju pasakīs. Dēļas Latviju, nu nemazās kā šis parādus. Dēļas, bet kāds variants? Nu tur ir jābūt standartam, lai viņš mums piedāvātos standarts, bet ne šādā. Man tā sajūta tā, jo tas lielāks šumis, jo dēļiem vajag. Jā, bet viņš nevar būt arī ļoti plats. Nu, viņi jau nesarāk šis viņš ir ļoti dārgs. Nu jā, tā kā šis ir standarts. Labi, Andri. Mēs vēl Kolēģi, man būtu lūgums, ka mēs varētu savākties un pabeigt. Lūdzu, kādi jautājumi? Jums vārds.
Man nav jau. Nav jau. Es klausījos ar tādu. Lūdzu, kolēģi. Jautājums. Domas kāds? Nē, tur ir vēl lietas, kuras ir jāparisina ārpusē, tur, kur arī runājam par tiem sabiedriem, kas nebūtu vēlam. Jā, tos mēs izrunājam, jā, neatkārtos. Pārīsis. Ok, labi, David, liels paldies. Es domāju, ka fundamentāli pieeja. Thank you very much. I think it's a good Jā, mums vismaz visiem rodas, es domāju, pārliecība, ka jūs ļoti nopietni strādājat. We are sure that you are working very seriously. Manā praksē tā ir labākā prezentācija. And this is the best presentation that I have had. Viņš ir daudz prezentācijas. I think, if I'm honest, Ja būsim godīgi, I think we need to move even faster. es domāju, ka mums ir jāstrādā vēl ātrāk. We have the next commission meeting planned for 14th, 15th of July. Nākamās tikšanās mums ir plānot 15. vai 14. 15. Jūlija vidus. Jā. Jūlijas? Yeah. Yeah. I would like to meet you before, I think. Es gribētu tikties ātrāk. Mēs pieskaņosimies. Yeah, okay, okay, good. So we arrange an extra meeting, I think. Labi, paldies, kolēģi. Visiem piekultīt darbu, jā. Thank you.